Sākam. Dargie mīļi skatītāji, klausītāji, podcasts pats skrējums ir atpakaļ ar kuru epizodi? Septītā? Vajadzētu būt. Nu, ja mēs mākam par esi skaitīt. Nu, tu skrēji, tik ilgi es tevi te gaidīju nedēļas. Tu jau būtu varējis ierakstīt vēl kādu. Es varēju ierakstīt, bet es gribu beigt nu, tā, kā mēs te esam pamatā paredzēti. Un tu skrieni, un tu skrieni, un tu skrieni. Tu jau tā skaisti izteicies tad, kad es aizskrēju, ka ja es nebūšu tad varbūt tā dvēselīte šim podcastam pazudīs. Nu ja, tu jau tomēr esi. Paldies, Emīl, ka tu esi sagaidījis man atpakaļ, un ka visi klausītāji un skatītāji ir mūs sagaidījuši atpakaļ. Es ticu, ka viņiem baigi pietrūka. Visi rakstīja. Visi rakstīja, ja? Jā, visi rakstīja, visi abījušies. Kam jau man dē? Pieņemsim, ka man. Nu, kā tevi gājis šo laiku? Nu, kaut ko skatījos. Kaut ko? Kaut ko ilgojos, kaut ko, nu, Lārī līdz galam novadījos. Jā, jo redz, ko mums... Novadījies? Novadījos, jo redz, ko mums ir daudz, kas ir finiša taisni vai nu jau šķērsojas, vai tūliņ šķērsos. Te jau reku mais, tur citu, jā, sveicēs šeku, visiem... Reku, jā, sveicēs visiem 1. Maija brīvdienā. Rītā. jā, forši, baudam valsts sēkus un uzslēdzam fonā šo te raidījumu. Jā. Paklausīties, kas un kā, jā, kā jūs teicu, mums ir par ko runāt, jo tiešām tu liela daļa neizstāsti, no tā pavasara cēliena. Tu tikai neizstāsti, man ziņās arī kaut kas jāstāst. Jā, šķērsojas finiša taisni. Un tu savukārt tai finiša taisnai aizvien vairāk... Tuvojies tam, lai tev līdz viņai būtu palikuši 42 km. 42. Nu jā, nu pēc... Nu jau vairs tikai 3 nedēļas, un tad ir tas lielais skrējiens. Mm. Baigi apnīk jau. Es kaut kā ļoti veiksmīgi beigās izsniedēt caur tam. Tev paveicās, jā. Tu esi izsprucis, jā. Nekas tu varēši tā līdzīgi izdīt. Pa mums abiem nosapiešu. Jā. Ko šiem mēs klāt, vai ne? Nu, dodamies uz priekšu. Uz kuriem? Uz priekšu sākumā. Uz priekšu tādā. Programma mūsu plānā. Tā, nu, bet mēs kā parasti pēc plāna un skatītāji noteikti arī savas dobītas iekopi un pirmos saules starus steidz ķert un varbūt nevisam spēj izsakot. Nav bijis laika, tāpēc, es pieļauju. Kā mēs te esam pieraduši, tu 90 sekundēs pastāstīs, kas tad ir aktuāls, kur mēs esam šobrīd GOT3 un TV3 saturā. Tu uzņemsi arī šoreiz laiku? Nu, tu jau parasti tā dar. Lai iet tā tūdaļ. Kaut kādai uzskaitai ir jābūt. Tūdaļ. Tā. Zini, es šoreiz no otras puses, lai tev vairāk stress. Es pusotru minūtu uzlieku tā kā timeri, un viņš zvanīs tajā brīdī, tad, kad reiksies. Jā, viens šis lielāks stress ir. 3, 2, 1. Kā jau tu teici, beidzot ir iestājies pavasars un siltais laiks, kur gribas pavadīt ārpus mājas sienām, līdz ar to ļoti daudz TV ekrānos skatāma raidījuma palēnāmies vaļo finiša taisnē. Tā esam noslēguši pirmo viltvāržu sezonu, viltvāržiem ņemot virs roku pār detektīviem. Arī Tums detektīvi ir izbraukājuši Latviju krustšķērs un parādījuši, ka dzīve pēc nāves gluži nebeidzas. Tur spoki ņēma virs roku pār detektīviem? Es nezinu, ceru, ka ne. Jana Duļevska kopā ar ekspertu komandu ir palīdzējusi viņai cilvēki tik pie savu jaunā es. Piekdienu vakaros esam uzzinājuši daudz neparastu un pārsteidzošu faktu, par kuriem nevilcinoties varējām teikt, kas to būtu domājis. Tas ir arī beidzies, ja? Jā. Un mans jaunais es arī ir beidzies. Jā. Aha. Bet kas vēl ir skatāms? Jau rīt, proti 2. maijā, beidzot uzzināsim, kurš pāris uzvarēs realitātes šovā Amors. Pagaidām rādās, ka uz uzvaru pretendē 3 pāri, bet vai tā arī paliks, to mēs redzēsim. Savukārt svētdien lielais šovs Balss Maskā jau ticis līdz finālam, tajā sacentīsies Slaims, Sirds un Lapse, taču noslēgumu raidījumu, diemžēl, neizdevās sasniegt princesei jeb aktrisei Leldei Drēmanei, kuru izbalsojām pusfinālā. Nu, tā kaut kā. Ļoti labi, pastāst 20 sekundes, es vēl varu kaut Nu, man ir vēl viens teikums. Nolasāt. Savu noslēdzošo kursu ieņēmuši arī tādu raidījumu, kā nu nopietni izgaršo Latviju šefu gaidījāt kultūrpēdu un citi. Nu, ideāli, labi. Nu, paklausamies. 3, 2, 1. No. Kas tas tāds kosmosnieks kaut kāds? Jā, nu, ražen tā pavasara sezona mums ir bijusi. Mēs vēl
nākamajā noslēdzošajā epizodē uztaisīsim tādu lielo rezumē, tā kā mēs nu, to darījām arī rudenī. Nu šis tā īsi pārskrienot pāri. Jā, ka mēs tādu savējo topiņu savilksim, vai ne? Kaut ko jau izdomāsim. Par to, kas likās visforšākais. Bet tas, lai nākamajā epizodē paliek, ka mums šīs reizes ierastais iknedēļas topiņš, kurā mēs izvirzam tātad nedēļas, kā mums tur bija iedvesmu, nedēļas piguru un nedēļas arī nu, pārsteigumu, negaidīt jā? Kaut kādu lietiņu, jā. Nu, varbūt kā ar to pārsteigumu arī sākam, pārsteigs mani. Es nezinu, vai es to pārsteigu. Pārsteigumu Es te jau ieminējos par to. Kas to būtu domājis, ka tas arī ir jaunais piekdienu vakara raidījums, tas arī ir beidzot tā kā noslēdzies. Varam piekdienas baudīt uz terasītēm, nevis gaidot Mārtiņu Spūru, bet televizoru ekrāniem. Bet, tur jau lielās filmas vēl ir kaut kas tāds, taču nav tā, ka piekdienās tagad televizorā neko nerādīs. Neko tā kā melna bildi, ka pareiz kadreiz bija, zin, tas ekrāns augstošais. Izējiet ārā, tad uzrakst, pagaidz pastīšos programmā, bet tu stāsti, es pastīšos programmā, kas šodien nāk bet, Kā jau parasti tas kaut kādiem raidījumiem ir, notiek kāds pavērsiens pēdējā epizodē. Nezinu, vai to var saukt par pavērsienu, bet tas bija, es teiktu, patīkams pārsteigums viennozīmīgi tiem skatītājiem, kas tur bija uz vietas, jo, kā mēs zinām, naudiņi jau pelna skatītāji, kas sēž vai nu aiz Sandes un viņas partneri vai aiz Kaspara Breidaka un viņa komandas biedra. Un mēs varam tad... paskatīties sākumā maz klipiņu par to, kāds ir tas balvu fonds bija šajā reizē. No. Un tagad ir tas patīkami satraucošais brīdis, kuris tā kā novilku to visu līdz beigām, un tagad es varu jums izstāstīt, ka ņemot vērā to, ka mums ir sezonas noslēgums šajā spēlē, kas to būtu domājis, tad par katru pareizu atbildi, iepriekš mums bija 50 eiro, ja? Es domāju, dubultojam, ne? Laba ideja! Ja? Es domāju, jā, par katru pareizu atbildi būs 100 eiro. Vā, nu. Lielās naudas. Es gan brīnos, ka neviens neteica, teiksim, Breidakam ļoti piestāvēt. Es domāju, trīskāršojumu vai četrkāršojumu. Kurš vēl vai? Bet par to trīskāršošanu vai kādu citu kāršošanu, pašais beigās jau arī ir tas fināla jautājums, un tur ir iespēja uzreizināt to. Iegūto summu līdz tam brīdim, ko viņi ir dabūjuši. Mm. Un pirms pēdējā jautājuma Sandas komandai bija 600 eiro, Kaspar komandai bija 400 eiro. Un abas divas komandas izvēlējās dubultot. Proti, ja jautājums būs, tu atbildi būs pareizes pēdējo jautājumu, tad Sanda 1200 eiro izdalīs tam skatītājiem vai Kaspar komandu, nu, Nu, jā, sapratam, jā. Un paliks otrā vietā. Mēs... Un ja tu neatbildi pareizi, tad kā ir? Tad pa nulēm. Ā, tad nomet nost. Tad pa nulēm. Vai nu močī pareizi, vai arī... tu zaudē. Wow, okay. Un nu varam pastīties, kā tur gāja. Es redzēju tik tā nekad. Tātad jautājums ir šāds. Kas 19. Gadsimta vidū tika iegūts sajaucot nātrija, hlorīda, alumīnija un magnija kokteili? Un atbilžu varianti skan šādi. Variants A – šķidrums, ko lej laternās. Variants B – tinte vēstuļu rakstīšanai. Vai variants C – zipspuldze. Pirms mēs skatāmies pareizu atbildi, jūs uzlikāt uz šo jautājumu 400 eiro. Tātad visu savu summu, ja būs pareizi, tad jums būs 800 eiro. Ņemi! Vai nu viss nu, ļoti interesē, Sanda un Nauris, cik tad īsti uzlika. Bet cik mēs nesapratām, ka jāliet likme. Ā, tiešām viens eiro. Un nezaudē. Nu ir. Visa summa. Jā. 600 eiro. Wow, šī. Jā. Skatāmies pareizo atbildi. Pirmā fotogrāfu zipspuldze bija mini spridzeklis. Skan neticami, taču tas ir fakts. Vispirms zipspuldze tika izgatavota no kālija, hlorīda un alumīnija. Diemžēl, ja šīs divas vielas sajauc nepareizi, var notikt milzīgs sprādziens. Tad nu jāsacina, ka tajos laikos fotografēšana varēja būt arī gana bīstama nodarbe. Pareizi atbildiet C! Zipspuldze! Abas komandas atbildēja pareizi 800 eiro Kaspars un Rūta, 1200 eiro Sanda un Nauris. Mazliet vairāk Sandai un Naurim, kas nozīmē to, ka 1200 eiro!
kas to būtu domājis lielajā finālā, tiek sadalīti uz šiem brīnišķīgiem cilvēkiem. Nu tā, lūk. Šitā. Prīmā, ne? Šitā. Tad tas ir tas, kas sprāks, vai ne? Vecējās filmās, vienmēr tās izpildes, domās, kāpēc viņi sprāks? Nu, tā kā. Kur ir beidzot arī atbildes, ķīmijā, kas to būtu domājis? Viss sastāv no ķīmijas, draugi, mīļai, ja mēs skatāmies pasaulē. Wow, inčīgi. Bet grandīgs fināls. Tā arī lielākā summa, ja, kas ir lēmēt šo. Es atceros, Mārtiņš to stāstīja ar ieslēgtu mikrofonu vai bez ieslēgtu mikrofonu. Un par tām summām. Jā, ka tu aiziet tur tas jau nav tā, ka kāds iet ar maisu un to naudu, pēc tam izdala, ka ar katru dalībnieku tiek sastādīts tātad šis te līgums, jā, lai viss tā oficiāli smuki. Un tad ir, nu, pie šīm summām, protams, ka tas viss ir daudz loģiskāk. Var aiziet arī vakariņās. Bet ka ir tie raidījumi, kur, nu, uz vienu dalībnieku tur ir 7 eiro, vai kā, tad es tiem 7 eiro jāuztais līgums. Kafiju mājās braucot var nopirkt. Nu, forši, ne, labs šoviņš, viņš labi iegājies, man liekas, piekdienās šajā sezonā, tā kā gaidīsim, vai būs, kā būs nākamajā sezonā, jā, tā kā tā izglītojošais. Vēl viens labs šoviņš, kas mums šajā sezonā forši ir iegājies, un ļoti ceram, ka būs nākamā sezona, es personīgi. Es arī, man te ir, es to nenolasīju, bet es tā esmu uzrakstījusi, es personīgi ļoti gaidīšu. Ā, paldies, ka esi ar mani, nevis pret mani. Ir viltvārdis, un viltvārdis, nu, mēs to scenāriju nerakstījām, tas vienkārši nav tā iespējams, mēs skatāmies vienkārši izrietot to situācijas, un tā situācija pati izveidojas tāda, ka pirms noslēdzošās epizodes rezultāts bija 5-5 starp viltvāržiem un ģimenēm un detektīviem. Atceramies, sezonas sākums bija ļoti, nu, uz vieniem vārtiem, jo viltvārži trīs epizodes pēc kārtas apmānīja detektīvus, un tad jau ties varkaus sāk gāsties otrā virzienā. Tomēr beigās tā intriga saglabājās tieši uz šo te noslēdzošo inspektoru, kas šajā gadījumā bija citu zēnu solists, Jānis Petersons. Un te, nu, ir Jāņa Petersona gala atbilde un komentārs pēc iznākuma, vai viņam sanāca, vai viņam nesanāca. Šogad, šovar, viltvārdis pirmajā sezonā. Es nezinu, vai uzvar detektīvu, vai uzvar ģimenes, bet manuprāt, ka... Viltvārdis ir Mairita. Mairita? Viss kārtībā, tad mēs esam uzvarējuši. Mairita, lūdzu. Nā. Izsauc mani un pirmā doma ir, kad kā viņš uzminēja? Un tad es saprotu, nē, bet šis rezultāts taču ir pareizi, es taču neesmu viltvārds. Skatītāji zin, ģimene zin, komanda zin, es zinu. Un tā, viltvārds pirmās sezonas noslēdzošajā epizodē. Uz paklājiņa kāpi, kāpi, Es esmu viltvārdis. Un līdz ar to ar šādu iznākumu, pateicoties Jāņa Petersona lēmumam, inspektors Petersona, filmvaras noliekam. Kā? Alis priecājās. Viņi izskatījās, ka viņi ir uzvarējusi, tur es nezinu, nu, manā perspektīvā viņi ir Eiroviziju uzvarējusi. Jā, viņi ir tās, juhu! Viņi bija tik laimīgi, man likās, super. Jā. Nu, super. Nu, super. Ej, ko tur slēpt? Es ar priecājos, ka uzvarēju beigās viltvārži. Jā, tad viss tas raidījuma būtība. Un kādas tās beigas? Jānis tur rokās divas bildītes. Neviens no detektīviem tā iepriekš nebija darījis, ka viņš tā pa vienai bildei. Tas nav viltvārdis, tas var apsēsties. Tas nav, tas var apsēsties. Un viņš tur beigās divas bildītes un ir 50-50. Būs, nebūs, būs, nebūs. Tev otrajā bija tas īstais? Nu, viens bija viltvārdis, un otrs bija, bija parastais ģimenes loceklis. Un viņš beigās parāda to īsto ģimenes loceklu. Nu, jo visiem nervu galvu tiek utināt līdz augšējiem līmenim. Un tā, un tiešām ļoti, ļoti forša tā sajūta pēc filmēšanas. Ļoti, ļoti gaišs šis te noslēdzošais raidījums. Paldies vēlreiz arī Baltkalas ģimenei. Man patīk moments, kur tā Mairita tāda tai pēc... Tās intervijas pēc tam saku, es izkāpju, domāju, kā. Pat jā aizmirsusi, tik ļoti tā spēlē iekšā, ka pat jā aizmirsusi, īstais ģimenes loci. Jā, tas azārts ierauja, un es jau arī teicu raidījuma atteikumā. Es ļoti ceru, ka skatītāji šīs sezonas laikā arī ir sajutuši to, ko mēs esam sajutuši filmēšanas laikā, tik tiešām to spēli, to spēles garšu, to tādu piedzīvojumu, azartiņu, un varbūt tiešām jau ir paschēmojuši, ja
viņiem būtu iespēja uztaisīt te, savas ģimenes formātu piedāvāt raidījumam, kurš ko varētu ielikt, kur radinieku ielikt ģimene. Kā mēs zinām, šī sezonas laikā nebija īsti bērni, piemēram, noviltoti vai mammas un tēti noviltoti. Tā kā ļoti ceru uz otro sezonu, protams, kā gan citādi. Un, un jā, un jau otrā sezona, tad iespējams, kas zina, varbūt, ka tieši tavu ģimeni arī varēs pieteikties, piedalīties un censies izāzēt. Varbūt arī kāds man beidzot uzaicinās par detektīvu, jo es visus atminēju. Tev vispār ir kaut kāds, man liekas, pielaida kaut kādam valsts noslēpumam, un tev šitās viss tiek uzrakstīts jau priekšā. Man jau vizītkārts visām ģimenēm bija. Justīna man sūta, viņa vēl nav noskatījusies to raidīju, viņa sūta, man liekas, tas, es viņai pat vairāk neatbildu, tad, ka nav interesanti. Es nespēju, kā, nu... Es arī ne. Kaut intuīcija. Jo var būt, protams, kaut, kaut kādas vizuālās lietas. Bet ne, nu, kā mēs arī spriedām par to, vien, par to sēriju, kur bija Lauris Reiniks. Mm. Nu, tur pēc tam vizuālā izskata nevarēja vispār balstīties uz to. Tie bija ļoti labi, izdomājuši. Jā, viņi bija to daudz pakāpju. Un atstrādāt tur, certīgi. Tur, tur bija labi tie malcīši. Tā kā ceram. Nu, gaidam. Pirksti krustiņos, jā. Īkši durīties. Un kāji pirksti arī. kāji pirksti arī. Ceram uz otro sezonu un vēl daudzām aizraujošām lietām, kā es viņus saucu. Jā. Tālūk, un ja mēs uz tādas, tādas, tādas iedvesmojošās pacilātās noc, tad arī šīs daļas noslēgumā vēl viens video izgriezums, tad nedēļas iedvesma. Un iedvesma, jā, mīlestība. Amors, jau paspējām aprunāt šo te raidījumu dažādās formās, bet iedosim viņam arī to nedaudz pozitīvo pieskaņu par to, nu cik skaisti, cik jauki un neizdibinām te mīlestības ceļš pasaulē ir, par to, ka sākumā var šķist tā un beigās izrādās citādā. Citur, jā. Un, un nu te sirdī jau nepavēlēs. nu skatamies. Vai man kāds simpatizē? Laikam nē. Ar kur no dalībniekiem tu vēl tos lūdies randiņā? Opcija. Puišs arī var izvēlēt. Kāda no viņiem? Viss ir neprognozējami. Jā, ar tevi. Varbūt aiziesim. Es jau šeit esmu, lai uzvarētu. Lai atrast mīlestību. Eventuāli. Lienīt, pienunīt. Jā. Gribētu no tevis dzirdēt, kura vīrieša sirds ir iepatikusies tev visvairāk? Tur jau nav daudz ko domāt. Es izvēlos Juri, sasvīdušu un dusmīgu un priecīgu un burkšķošu un visādi citādi. Es neburkšķu. es ļoti ceru, ka viņš būs gan elastīgs un mēs atradīsim kaut kādu kopsaucēju un spēsim izcīnīt uzvaru. Tad šī nepat izdaudē. Es varētu šeit uzvaru, bet labi ir, jā. Stabīli! Vai ir pa īstam? Man patīk Juris, jā. Ko nozīmē, vai ir pa īstam? Nu, vai, vai ir pa īstam, vai tas paliks tādā... Jebkurā gadījumā es esmu ieguvēju. Man ir super stabils foršs pāris. Juri, tev šāds pats jautājums. Tāda pat atbilda. Jā, jā. Pirmās dienas un neko es nemainīšu. Tā kā mums viss ir labi. Jā! Nu, jā! Nu, ko, man otrais pāris akmenī kalts. Tava daļrunība mani abura. Kas viņai ir tāds, kas nav citās meitenēs, ka tev tik ļoti tieši viņa iekrita sirsniņā? Komunikācija noteikti, nu, ka viņa atvērta un tieši. Humors, humors, un, ka viņa saprot mans joks un ka pati spēja jokot un adaptēties jokiem. Un tas, kad viņa ir bezbailīga un netēlo. Tālūk, te tā tad izgriezums no pirmās epizodes un izgriezums jau no noslēdzošās epizodes, kas ētrā pie skatītājiem nonāks tikai rīt. Rīt. Jā, nu redzam, kā sākumā bija tā, jā, viena jā, tā, tā, tā jā, sajūta saprast, jā. Un izskaņā ir jau, tas zieds ir atplaucis. Un nu, kā jau mēs zinām, tie, kas las medijas, tad šis pāris arī ir... Nezinu, kā šovā viņiem viss beidzās, bet dzīvē viss ir sagājis. Viss turpinās. Jā, tieši tāpēc, ka šī epizode nu, tā noslēdzošā iznāk tikai rītā, lai mēs neko neizpļāpātos, tad es neparādīju, vai viņu uzvarēja vai ne, jo šis bija tikai tas pāra izvēles, tas galējās izvēles moments. Bet vai viņu uzvarēja vai ne, tas jau ir jāskatās tajā epizodē.
Nu tālūk, neiespējami mēs kļūst iespējami. Jā, lai ilgi un laimīgi. Bet zini, tas jūras tāds izklausās, ka viņš visam piekrīt. Iespējams, tā ir tā atslēga, laimes atslēga. Visam piekrist un tad jau. Kādreiz tā, arī tā vajag kādreiz piekāpties. Un varbūt daudzreiz. Un varbūt... kādreiz daudzreiz. Nu tā, jā. Neiespējamais iespējams. Un uz šīs nots, es domāju, ka mēs varam jau pāriet uz to mēs otro raidījumu daļu. Jā. Neiespējamais kaut kādā mērā kļuva iespējams vēl vairāk nekā tagad, tajos laikos, kur šobrīd atskatoties liekas, nu, kā vispār kaut kas varēja būt iespējams. Jā. Stāsts, kas iekarojas daudz sirdis, izsauc nevienu asaru, pārdomu un laimes sajūtu par to, ka mēs tajos laikos vairs nedzīvojam. Jā. Godalgotais seriāls Padomu džinsi. Mm-hmm. Daudzos kultūras namos kinoteātros jau ir izskanējis GO 3. Šobrīd ir pusē. Ir pusē. Un, nu, mums ir tas gods. Un laime un visādi citādi. Man, piemēram, patīkams satraukums aicināt tevi man tuvāk, lai tajā krēslā savukārt laistu. Eiropas šī brīža top seriālu aktieri, nevien citu, kā cilvēki, kas mūsu vecumā ir sasniedzis tās jau virsotnes, tomēr reizē saglabā ļoti, ļoti tādu piezinātu raksturu. Kārlis Arnolds Avots. Sagaidam! Piedri Avot. Es sveiks. Paldies, kā tad laika mums ierasties, un kā pateicībā mēs te uzreiz varam tā, iesākt ar dāvaniņu no mūsu drauga Jāņa Rozes. Šobrīd lasītāja klubiņā Māja Rozīta šo te grāmatu arī lasa, un nodosim tev to arī izvērtēšanai. Sapņu zem, es pieļauju, ka tas nav stāsts par padomu laiku. Padomu Latviju. Bet nu, labprāt dzirdēsim, kas tev par to. Iedzīvojam sakās. Savādajā miega zinātnē. Izklausās labi. Tagad jau sāks vai... Paldies. Yes, bet labi, joks pie malas, grāmatas pie malas. Ķersimies pie tā, kāpēc tad esam ieaicinājuši tevi šeit šodien ciemos. Jā, bet šitie ir īstie, man liekas, ne? Izskatās pēc tiem, ne? Nu, tie, ko jūs šo? Četri būtu sarežojums. Jā, ok. Mēs jau cerējām, ka tu atnesīs varbūt riktīgos. Paši šūtos. Jūs būtu pateikuši satnestu, bet ne, man nav neviena. Es nepaņēmu līdzi, jo tie, kurus es uztaisīju, nu, tie ir tādi, kurus labāk nevēl kājās. Bet ir iegūstam kaut kur tie no filmas rekvizīti? Es domāju, ka jā. Es domāju, pie mākslas departamentu tur ir lērums, jo mums bija vesels tāds milzīgs maiss, tur kādi 20-30 džīns. Tos jau var eBay laist? Muzejā vismaz likam teikt. Mēs varēs maisu, ka tā izskatāt. Jā, varēs. Tas būtu forši. Bet tad sanāk, ka tiešām tu arī kādu pāri uzšuvi? Nu, es kaut ko tur mēģināju, bet es neušuvu džīnsus, es uzšuvu uniformas bikses tā lēnām, jo mums bija tiešām meistarklases, kur tāds džeks atnāca mani apmācīt. Es tajā dienā biju, iepriekšējā dienā biju mazliet patasējis, tāpēc šūļu mašīnām bija grūtas ar tās līnijas taisni, bet es beigās tur iemācījos, jā, nu, nosacīt, bet tagad viss ir aizmirsts. Nu, labi, tās iemaņas vēl ir iespēja atcerēties, atsvaidzināt, bet ķeroties pie jautājuma atklāt, jo mums viņa ir ļoti daudz. Vēl viens tāds starta jautājums, pirms mēs pie tiem padomju džinsiem pievēršamies. Kā tev pašam, kā Kārlim tajā garderobē ir ar tiem džinsiem? Daudz viņu ir? Man bija daudz neīstie džinsi. Tagad man ir parādījušies vieni vranglerīši un vieni, kā Renārs saka, levisi kājās. Bet jā, es esmu džinsu džeks, man parīk, man bija visādi džinsu posmi, man bija viens džinsu posms, kur es jau stāstīju, ka mēs bijām maziņi un tik tie viņi un braucām ar BMX un mums vajadzēja kaut kāds džins, skinny džins, protams, netaisīja tik tievas tās bikses maziem puisīšiem, tad mēs gājām Lindexā pirkt sieviešu džins ar čūlis otru pusi, stājām skateparkā, kā stilīgi, kā īstie braucē. Tad nākamais džins posms bija caurās džins, jo lielāks caurums, jo labāk, tā ka beigās jau apakšbikses arī rēgojās un vienalga, kur tas caurums.
Un tagad ir tāds plato džins laiks, man ļoti patīk brīvas ērts bikis. Tā kā jā, es esmu džins cilvēks, nu žāl, ka viņi tik dārgi ir. Kaut kas nekas nav mainījies, īsti džins vēl joprojām dārgi ir. Nu, vismaz labi, kas samazinājusies tā plaisa, tā pa algu. Jā, tas gan. Džins cena. Bet nav tā, ka pēc seriāla uz džinsiem nevar vairāk paskatīties. Nā. Meklējot informāciju par tevi paši, atklāja īstenībā tāda gan interesanta lieta, nu vismaz priekš manis. Var iedomāties, kur un kad bija pirmā reize, kad mēs ar tevi bijām, nu, ja ne vienā telpā, tad vienā ēkā. Man tā liekas, ka tā vajadzētu būt. Ēkā? Es zinu, ka tu basītes spēlē, bet tas man uzreiz nāk geto games vai geto. Geto basīts prātā, man liekas, ka ja, vēl iepriekš. Vēl iepriekš. Ļoti sana pagātne. Wow. Nu, vajadzētu būt tā, ka tas bija 1996. gada 28. augustā. Jo tu esi 27. augusts. Dzemdību nemā. Un esi 28. augusts. Ā, vau, tu esi jauno, jā? Jā, ja vien tu esi dzemdību nemā dzimis, nevis kaut kur citur, tad mēs tur esam vismaz vienu dienu droši vien kopā kaut kur klaigājuši. Kad tev kāds prasa horoskopu, tu nesaki, ka tu esi gandrīz lauva? O, nē, es diezgan lepnis par to jaunā. Es gan es vienmēr biju ļoti kautrīgs, man nepatīkās ļoti feminīni to jaunā teikumu. Tu esi tā... Kas tu esi pēc horoskopa gandrīz laba? Kā tas ir? Labi jaunā. Es kaut kā, nu, jā, tas nosaukums ir tā, kā tu saki, jā, bet tas, ko tā horoskopa zīme iemies, un, nu, ja tam tic vai netic, tad kaut kā, tā kā, jā, jaunā. Es tev piegrītu, tie man kompleks vienkārši. Bet jā, skatoties vēl tālāk par to dzimšanas gadu un datumu informācijā par tevi, vismaz Wikipēdijā uzrokamajā, lasu. Tā, tad beidz Selejas vidusskolu, Jelgavas novada sporta skolu. Yes. Tajā pašā 2015. Gadā U20 izlases sastāvā piedalījies Eiropas čempionātā regbijā. Jā. Teātra gaita savukārt uzsāka pie režisores, kura starp citu tev ir arī pasniegusi ķīmiju. Tad esi klausījies Leļa teātra kursus, vēlāk esi kļūst par pilnvērtīgu kursu studentu. Valmieras drāmas teātras Dēles teātras. Tagad, jā, startautiski visvairāk apbalvotais Latvijas mūsdienu aktieris, un tev vēl nav 28 gadi. Viņš izliekās, ka tev kaut kāda pielaida kaut kādam all-inclusive bufetes galdam, kur tā kā tu vari pamēģināt visu, un visu ko tu pamēģini, viss arī garšīgs, un viss sanāk. Kā? Nē, man patiesībā pat neuzņēma akadēmijā, es izkritu ārā. Man neuzņēma Leļu kursā, un tad es startēju kā brīvklausītājs, un tad es vēl pa tiem teātriem mētājos. Jā, nu es nezinu, es kaut kā, man patīk tās izvēles, ko es, nu, kur es to savu dzīvi pavirzu, vai tas ir sportiņš, vai arī tas ir teātris, un tas tā kā tāds auns skrienu sienā pretī visiem tiem panākumiem, bet es nekad par viņiem tā īsti nedomāju, bet es arī, nu, daļa no tā ir, kā esmu veiksminieks, nu tiešām es, tā kā, ja kāds meklē izskaidrojumu, kas tajā avotā tāds ir, tur nav nekas īpašs, skatās, nav, nu tad jūs varat nomierināt sevi, ka esmu veiksminieks, bet veiksmi nāk arī pie tiem cilvēkiem, kuri viņai soļo pretī, un manuprāt, to es tā kā daru, nu. Nezinu, es pa logu visur kā piekšējā, man neņem pretī, es pats piezvanu, tas ir mans raksturs, tā kā es tā daru. Es tā kā es dabūju lomu filmā Janvārs, piemēram. Un galvenā. Viesurs Kairiši mani uzaicināja strādāt teātrī. Es teicu, ka es nenākšu pie viņa Dailes teātrī strādāt, jo man nepatīk Dailes teātris. Tā ir tā klāt. Jā, bet viņš tur mēģināja pierunāt, teicu, es nākšu Dailes teātrī strādāt tikai ar vienu nosacījumu, ja viņš man ļaus uztaisīt izrādi par Uļjanu Simjono. Viņš tā kā režisors? Taisam, man patīk šī ideja. Es tā, nē, nu, protams, ka nē, man nav režisora izglītība. Vēlāk viņš bija man paņēmis teātriem, protams, vadība nomainījās, un tad jau šis teātris jau kļuva tik brīnišķīgs, kurā tagad es nekur citu nevarētu iedomāties, kur es gribētu strādāt. Un tad viņš sāka kastingu filmai Janvārs. Viņš bija uzaicinājis visus, izņemot mani, un mēs tajā brīdī mēģinājām izrādi Smiļģis. Es viņam piegāju un teicu, nu, vecīgi, ko tu man neuzaicinies kastīgu? Viņš tā, nu, bēdz, šitos te, tā kā Andrejs Žagars, kaut kāds smaidīgie, garie, smukie, kaut kādi, nē, man tādi nevajag. Tā, nu, uzaicini man uz kastīgu, pastīsimies. Ja es būšu labāks, nu, tad paņemsi mani.
Bet uzaicina man uz kastīmu. Viņš man uzaicināja un es paņēmu to lomu. Viņš man negribēja aicināt. Viņš negribēja, bet es aizgāju un pateicu. Es tā kā, ka lai viņš man uzaicina. Tā, tāds notika. Cepurnos. Jā. Nu tāda. Jā, tā, tā uzņēmība, pašpārliecinātība, bet tā, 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 tā kopumā pa to karjeras līdzinējo ceļu, viņš, tu viņu raksturot kā tādu mērtiecīgu, nu, respektīvi tā, pamēģinot vienu, pamēģinot otru, tā uzreiz redzēji, kur tu gribi būt un, un kas tu gribi būt un, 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 un tā, vai, vai tas ir viss tāds, kurš atklāja šo pakāpienu, paskatīsimies, kur viņš man aizvedīs, vai? Tieši tas pēdējais, un es vēl joprojām neesmu skaidrs, vai es, man nav īsti skaidrs, vai esmu tur, kur man ir jābūt. Nu, vēl tā pārliecība īsti nav, varbūt es, es negribu strādāt teātrī, varbūt es vienā brīdī arī tas kino, nu, tā, tas zelta posmiņš vienā brīdī nu, sāks rūsēt, tā var būt, jo mums tas kino tirgus ir tik liels, cik viņš ir. Un, un tad es regulāri par to domāju, jā, vai tā vēl, vēl joprojām, vai man iet to dzīves ceļu un, un turpināt kā aktierim vai nē, vai pagriezt, vai izmācīties, tiksim, filmu režiju vai teātra režiju, vai pilnīgi kaut ko citu. Es visu laiku par to domāju, nav, nu, tā kā es vēl neesmu nobāzējies. Tāds, nu, tāds interesants posms, jo, zin, kā gribētos jau pamēģināt, izdarīt mani vienīgais, kas mani ārkārtīgi motivē, ka ļoti gribas izdarīt kaut ko, ko neviens nav izdarījis. Nu, gribētos atvērt tās lielā, lielā produkta durvis, tas nu, Netflix production arī ielausties nu, uz vienu sezonu, kaut vai tādu otro plānu lomu, bet nu, tādu, kad nu, ir un skatās, nu, trāpīt. Vaiprātīgi veiksmes spēle un šobrīd man jāsaka, es neeju tam tik ļoti pretī, cik es par to iedomājos, un tas man tā kā uzbudina šī doma. Bet es domāju, ka mēs nofilmēsim uļu un es pamēģināšu. Nu, visticamāk man nesanāks, bet nu, es varbūt tad aiziešu un pats pietiekšos, nezinu. Bet par to Netflix, piemēram, tu domā iet to ceļu, lai kļūtu par aktieru kādā ārpus Latvijas robežām tapušā seriālā, ja tomēr censies dabūt cauri to, ka nu, mūsējais produkts nonāk. Nonāk. Nē, es, nu, protams, tas jau būtu izcili, bet Netflixam te ir diezgan garlaicīgi. Te, nē, nu, tas ar tādu padomu džinsiem, manuprāt, būtu diezgan reāls iespējas nokļūt Netflixā, bet tas nav īsti izdevīgi. Viņi to seriālu nopirks pa, teiksim, nezinu, 100-200 tūkstošiem eiro, savāks visas tiesības, un tā kā tas būs kārtējais kubiciņš tajā Netflix pasaulē. Un tā kā tā dzīve, ko padomu džins tagad dzīvo ar Go 3, Baltijā ar dažādām tam beta filmas, tiem vāciešiem, kuriem ir tās izplatīšanas tiesības, ka viņi tur, ja nemaldos Francijā, rādīs visu kaut kur rietumu Eiropā. Un tas ir tāds izdevīgāks variants. Skaidrs, ka tā kā būt Netflix, tas uzreiz izklausās, wow! Bet no producenta puses tur ir, es domāju, tā kā citi apsvērumi. Un tas, bet es vairāk domāju par tādu aktieri. Nu, tā kā, es domāju reizēm, kur es tā kā iederētos, ka es skatos no kādiem tādiem top seriāliem vai top tādām filmām, kur ir īstenībā ļoti internacionāls aktieru loks, no aktieru sastāvs. Es skatos, tur Game of Thrones ir tā dāņi, tur ir, vai vikingos ir somi ārkārtīgi daudz, igauņi arī šobrīd, tajos jaunos vikings Valhalla filmējās daži. Bet, nu, pārsvarā tādas lielākās lomas, tur spēlēs viedri, tajos jaunajos somi, un, un jā, un tad tu domā, nu jā, nu, vikingos, nu, tik tā kā maskulīns un seksīgs neesmas, nevarētu, bet kaut kāds tāds dzīves pabērns, kaut kāds Game of Thrones no purva izlīdzis, kaut kāds gariem matiem, tur paņem zobenu, staigā, mēģina kaut ko saprast, tur es perfekti iederos, tā kā. Varbūt kaut kādā tādā, saproti. Labi, bet tu jau arī neņemtu pretī tādu lomu, kur tev parādies uz 3 sekundēm, nē. Pabērnu arī notur. Nē, nē, ka viņam līnija ir itīga. Viņš sāk no dzīves pabērnu, no tā puru, un vēlāk viņš jau tur, nu, tu saproti, jau karalistē, jau labā roka jau ar saviem padomiem. Nu, galmāks, nu, kaut kāda kārtīga līnija, no A līdz Z viss mainās. Tādas gribētu, tas būtu forši. Tas būtu forši, vai ne? Tas būtu forši. Tas būtu forši. Mēs parasti mūsējā
podkastiņā līdz tādiem sapņiem un ieceriem nonākam vairāk uz viskaņu, bet mēs jau tagad ar to arī novēlam. Tu jau pats vainīgs sapņu zemi. Uzreiz uzvedināt ir to grāmatu. Jā, nu, iespējams, ka vēlreiz atgriezīsimies pie tiem sapņiem un iecerēm. Tagad nedaudz paņemsim atpakaļ uz šobrīdi vai pat kaut kādā ziņā pagātni. Par to tavu vecumu padomi džinsu kontekstā vēl. Cik grūti bija iznest šo lomu, tomēr kā cilvēkam, kas nemirkli uz savas ādas nav izjūtas tā laika purvību un visu no tā izrietošo. Nu, redzi, aktieris ar to nodarbojās katru dienu. Nu, šobrīd mēs taisam Dailes teātrī Vintera sapņi vai Vintera pasakas. Vintera pasaka vēl neviens nav izdomājis kārtīgi to nosaukumu. Nu, tur ir, es esmu viens no Silicon Valley tur tiem darbiniekiem. Skaidrs arī tādā pasaulē, es neesmu dzīvojis, un esmu tālu maksimāli. Un katra loma gan teātrī, ne tikai laiks, bet arī tie apstākļi, tu teiksim, es tur, nezinu, kādu nogalinājis tev backstorijas ir vai kaut kas, un tu nepārtraukti sevi met iekšā visādās tādās sāsinātās dzīvēs. Un padomu laiks, jā, padomu džins kontekstā, nu man palīdz cilvēki, man patīk uzklausīt cilvēkus, jo viņi vēl ar vienu ir apkārt, un viņiem ir ko stāstīt, un tas ir ārkārtīgi vērtīgi, un tas man pirmkārt bagātina kā cilvēku, otrkārt palīdz daudz personiskāk izstāstīt to stāstu, jo es zinu, ka tā ir tava pieredze, un tu man ar viņu dalījies, un es atspoguļoju ne tikai savas sajūtas un priekšstatu par to, bet arī tavējo. Un tu tur biji, un es redzēju, cik tu neviltoti un godīgi, nu, man to stāstīja. Un līdz ar to, tas ir tas, kas man vienmēr palīdz. Un tas bija konkrēts grāmatas un arī konkrēts filmas, kuras tev ļauj iegremdēties. Un mūzika, protams, mūzika jau tas ir tas teleports, kas palīdz. Jā. Tu kā teici, un es tā varu iztēloties par tām citām lomām, un, protams, ka tā ir aktiera ikdiena, laikam, ka tā nu, liela starpība gan ir tas moments, ka nu, absolūti nedaudz no mums ir bijuši Silikona ielē jau zinājuši, tur, piemēram, zina stāstīt tur tos miljonu iegūšanas stāsts, vai absolūti nedaudz no mums ir bijuši tur, nezinu, tur 300-400 gadu sanā pagātnē. Jā. Šeit ir tas moments, kad mūsu vecāki dzīvoši tam cauri. Tas ir salīdzinoši nesim. Un kaut kādā ziņā ļoti prasīgi un sīkumaini skatās. Tā bija, tā nebija. Tā, jā, nu redz, tas ir interesantais, jo daudziem ir nu, skaidrs, ka viņu pieredze ir daudz spēcīgāka. Ja cilvēks ir piedzīvojis, tiksim, janvārs filmu par barikādēm, skaidrs, tā filma nevar konkurēt ar reāli cilvēka piedzīvojumiem, pārdzīvojumiem, barikādēs, piemēram, tie viņa dzīves būs spēcīgāk, un viņš teiks, tā nav, tā nebija. Tāpat arī padomu džinsos skaidrs, ka mums tas budžets ir tāds, kāds viņš ir, un tu visu to pasauli nevar nomainīt. Un tas padomu mājas, ar citu arvien mazāk un mazāk palieko eksteriērā filmēt. Un, nu jā, nu, tas vienīgais veids ir darīt to, cik godīgi vien tu vari, un man liekas, tādu pagaidām padomu džinsiem, tādu ienaidnieku vēl nav pulks sakrājies, kuri teiktu, tā nebija skaidrs, ka... Bet arī mākslas uzdevums nav atspoguļot, no seriāla filmas uzdevums nav atspoguļot realitāti. Tas nav īsti iespējams, tad ir jātais dokumentālā filma. Jā. Bet nu, tas ir režisora aktieri, tā kā atrast to būtību, nu, kāda bija tā miedarbības ar cilvēkiem. Skaidrs ir bailīgi, ir tīpaši, nu, reāli vispār komentārs ir bailīgi. Nu, nedod Dievs, kādam nepatiks. Zini, kas ir aktieri, vislielākās bailes ir kādam nepatikt. Un tas var līdz tādai paranojai būt. Un tas ir diezgan šausmīgs darbs patiesībā. Tu vari dabūt balvas kaut kādas tur entās starptautiskās, un tu izlasi vienu recenziju, kur nu, tā kā īsti nepazīstams cilvēks uzraksta. Nu, pieklājīgs, bet nav īsti pārliecinoši aktieru darbs. Un tu staigā ar to pēdējo teikumu, un tev vienalga kādu balta saņēma. Tā tas notiek. Tad tie nu, gana bieži uz āru izskanējuši. Man jau neinteresē tad tas viedoklis, vai vēl kaut vienmēr būs nīdēja, jo mēs tur no tādiem barojamies. Tad tas ir tikai tāds skaļi pateikts. Bet... Tā ir koķitērija, tas ir flirts. Es nepazīstu tādu aktieru, kurš... Nu,
kurš neinteresējas par cilvēku atsauksmēm vai recenzentu. Nē. Es vienmēr esmu teicis, ka es lasu kritiku, piemēram. Es lasu arī reizēm komentārus, bet cenšos nedarīt sev pāri ar to kaut kā audzēt tādu. Jā. Bet liekas, tev interesanti, vēl pirms mirkļa tu stāstīji par to, ka tu kāp iekšā pa tiem logiem un nepretī tiem saviem sapņiem, un tad pēkšņi atkal parādās tā puse, kur tev patiesībā diezgan ļoti ietekmē tas, ko kā cilvēku vērtē tavu darbu. Tad cik tev vispār ir viegli turēties pretī tiem kaut kādai kritikai, negatīviem komentāriem varbūt? Un dzirreiz man liekas, ka es esmu neaizskarams, un tad es... pēkšņi sabrūku un sāku domāt, kas ir nākamais. Es atrodos skatos un kas man tālāk ir jāsaka. Ja nu es aizmirstu, ja nu es izgāžos, ko es darītu? Es pieceltos, pateiktu, ka man jāaiziet paņemt tur kaut kas, tad paņemtu atvērtu eksemplāru, izlasītu un atkal parunātu, bet aina būtu sačakarēta. Viņi zinātu, ka es sačakarējos, ka es izgāzos. Un sāk nākt šī izdomas, tas reāli traucē. Un tu iedomājies, tas domas nāk tajā brīdī, kad tu runā izrādes tekstu, tu esi dialogā partneri, un tu visu runā ļoti loģiski. Divas paralēlas sarunas. Šitā domā šitādas te. Un partneris vienā brīdī redz tavās acīs. Ka tu neesi te. Neesi te, ka kaut vai cita doma ienāc. Es nezinu, ietekmē, bet arī... es sev, man, paldies Dievam, paveicies, ka, ja es kādam Latvijā, tad ļoti nepatīk, tie zinu, kaut kur ārzemēs ir kāds cilvēks, kurš mani nepazīst, pamanīs un pateicis, tu esi diezgan forši, mēs tam gribam šo iedot un pagodinājumu. Tas ir godīgi tiešām palīdz, kaut kādā ziņā, tas nomierina, tas ir tāds mierinājums, jā. Mēs esam rītīgi jau novirzījušies no tā mūsējā scenārija, mēs ejam augšā lejā, bet tavās atbildēs rodās jauni jautājumi, ļoti, ļoti interesanti dzirdēt. Ja kaut kāds noilgums, kā tu saredzi tam apbalvojumam, ko tu uzskati par šo te mierinājumu, vai tu uz viņu kā mierinājums, teiksim, pēc gada vai divi, varēsim skatīties tāpat? Ka tas būs tas mierinājums, kurš, bet es jau viņiem patiku, tas nekas, ka man šeit kāds saka kaut ko slikt. Viņam ir noilgums pilnīgi noteikti, kā būtu gramatiski pareizi domāt, nākamajā dienā viss sāks no jauna. Tiešām ar katru kino lomu sākās viss no jauna. Un pēc gada būs jau jauni varoņi. Mm. Tikai šis ir tas laiks, tad, kur man būtu... izdevīgi, vajadzīgi izdarīt izšķirošus soļus, jo esmu tagā atzīmēts, teiksim, manu portfolio, kāds producents vai kāds spēcīga aģentūra paskatītos nevis 3 sekundes, bet 13 sekundes, ja tas tagā e-pastā būtu. Un to vajadzētu izmantot. Bet kamēr neviens nav, man liekas, tā starptautiski vairāk ābalvots, kā Dita Rietuma teica, es biju pārsteigts par šo faktu, viņa teica, ka šobrīd esmu starptautiski apbalvotākais aktieris, un es biju pārsteigts, kā tas var būt. Tikmēr es sevi ar to nomierināšu, bet es tagad nesēdēšu mierīgs, jo man ir tagad lielākas ambīcijas. Es gribētu, man tā uļas filma ir, tas ir mans pats galvenais, ar ko es gribu izšaut jaunas korķus un daudz vairāk korķus, un tad redzēs, kā tas sanāks. Bet, tu nepārproti, es par to nedomāju, ka tās balvas kaut kā mani atsēdina. Nē, tas ir vairāk, tādā, es sev esmu atradis vienkārši, lai nedarītu sev pārāk pāri, lai neizplāstu sev visus matus, ka tu kādam nepatīc, jā. Un beidz, tas tā kā, droši, ka var vilkt paralēles ar sportu, tiksim, par to pašu basketbola terminoloģijā, LeBrons, Kobe un Jordans, bet kamēr, protams, ka katru sezonu ir jauni čempioni, jauni varoņi un jaunas tur iespaidīgākās epizodes, bet kamēr tur tam vienam Džekam ir visvairāk gradzenu, viņš tur ir ar visvairāk gradzeniem. Labi. Atgriežamies pie scenārija. Atgriežamies pie jautājumiem. Jā. Pirms novirzījāmies no tevs, jā, atkal. Par šo te lomu tev spēlē, tev padomu džinsos, Renārs Rubenis bija? Renārs Rubenis. Renārs Rubenis. Džinsu Renārs. Džinsēnēs. Tā kā tev pierakstīts telefonā. Jā, tu džinsu man telefonā Renārs. Esi Kārlis Avots iekot džinsi, tā kā tiešām būtu man kāds džinsu dīlērs. Okay. Bet jā, par Renāru.
kaut kādu palasījos arī kaut kādas citas sarunas, kur tu jau par seriālu minējis, un šķiet tur parādījās arī tas, ka, ka tevi un Renārā bija kaut kādas līdzības, ka jūs patiesībā ļoti, nu, kā cilvēki, esot bijuši uz vienu viļņa. Kas varbūt ir tas kopīgais vai un atšķirīgais, kas jūsos ir? Es nevarētu to dzīvi operēt tādā ekstrēmā, radikālā smaidīgumā, kas ir Renāram. Bet reizēm man tas neviltotais smaids, nu, kaut kā smaids uz sejas, neskatoties uz grūtībām, neskatoties uz tām lietām, tas manī dzīvo, bet reizēm es piekūstu un tad absolūti atšķirīgi reaģēju no Renāra. Un tā vispār laba tādā dzīves filozofija, manuprāt, tas smaids ir, jo ja tu skaties uz arī tiem politiskā apspiestajiem, un kad Navaļnīs, piemēram, runāja par visām tām iespējamajām zvērībām, kas notiktu, ja viņš atgrieztos Krievijā, viņš runā ar smaidu to. Tu paliec tik spēcīgāks par to savu apspiedēju, ka tu viņam smaidi pretī šim naidpilnajam ļaunumam. Un man ļoti, ļoti fascinē tā doma. Un tāds, es nezinu, tāds neviltoti, viltīgi, kaut kāda paradoksāla tā melošana tam Renāram, jo viņš melo un viņš ļoti sūdīgi melo. Tu vari redzēt, ka viņš melo, un es arī ļoti slikti melo. Ja man dzīvē jāsamelo nevis uz skatūs, tu redzi vienkārši, ka man ausis kustās, nāsis kustās, un pilnīgi visi iespējamais, kas kustās, un acis saka, ka tie ir meli, ka es īsti arī nemāku melot. Un plus, nu, es, man liekas, neesmu tik izderīgs un izveicīgs, kā viņš, jo viņš tur tā, nu, viņš uz citiem apgriezieniem, manuprāt, to dzīvi aizvada. Es esmu tāds galējība cilvēks, vai nu es maucu tā, ka tie dački visi sitās kaut kur pret grieztiem, vai nu tā kā to, tie dački, nu, tas iedeļiņas ir pilnīgi tukšs un liekas, kur tas šķidrumiņš, kas tur lākā, jo nekā nav. Nu, es tā ļoti periodiski to savu dzīvi aizvada tādā produktivitātes līmenī. Renāram, gan tie apstākļi, nu, teiksim, tajā brīdī, tad, kad tu tiec pie lomas atveidošanas, kad tev ir apstākļi, kas liek iespringt. Jā, tas tad, palīdz. Tas palīdz. Renāra gadījumā viņam jau ar tie apstākļi bija tādi, kas, nu, jāmučī, jāmauc. Jā. Jāmeklē veidi, kā tikt laukā, gan no iestādes, gan no režīmu un savas sajūtas par to, kas ir nepareizs un pareizs. Bet baigo drosmi vajag, jo, zin kā, mums jau tas ir bišķīti, protams, romantizēts, bet nu, ir daudz gadījumi, kur izrēķinās daudz skarbāk un nežēlīgāk ar tādiem nepieredināmajiem raksturiem kā Renārs, kuri un nu, jā, baigi drosmīgam ir jābūt. Man ļoti patīk, ka viņš ir, ka viņš nav īsti varonis, tas Renārs, ka viņam ir arī, nu, viņam ir sava kārtiņa, viņš ir aģents, nu, viņš sadarbojas ar Čeku, viņš nav nekāds tur Uber, un viņam nekādas politiskas pārliecības nav īsti, viņš tā dzīvo padomu Latvijā, viņam tas besība, bet es te dzīvoju, es te dīloju, nu, tā kā ar savām lietām. Tas man ļoti patīk, un ka viņš arī nav upuris. Forši netaisīt, zin kā, tu domā par to, ļoti grūti atrast tādu orģinālu perspektīvu, ka tu gribi par Čeku stāstīt, tie padomu laikiem, tev uzreiz kaut kā to, tā Latvija, tam latvietim gribas sevi ielikt tādā upura pozīcijā, kā, nu, tā kā tik grūti bija grūti, bet kā par to izstāstīt par tādu vieglumu, nu, jo katrā no mums ir tas nodevējs un tas labais cilvēks, nu, neviens nav, nu, tīri, saproti, tāds... Melns vai balts, jā. Jā, tāds upuri jērs, dieva jērs, vai ne? Agnus Dei, jā. Par kāļa klātbūtni, tad attiecīgi Renārā. Mēs laiku aizēju. Plus mīnus sapratām. Vēl kas nāca vēl no iepriekšējā, kaut ko es nelīdz galam, ko es gribēju pajautāt, bet nelīdz galam noskaidrām. Man ir jāsakās jums par šo projektu, jo tie stāsti un kaut kādi atmiņu pārnesumi un vēstures stundās dzirdētais, kas uzbūr nu, to ilūzu jainu priekšā, kā tajos laikos izskatījās. Diezgan viens pret viens ir tas, ko jūs esat izdarījuši un iedavuši vizualizāciju tiem stāstiem. Paldies par to, bet man šos stāstus, lielākoties jā, vecāki.
cik daudz no taviem vecākiem, vecvecākiem radiem ir savukārt nonākuši Renārā? Cik daudz no tiem stāstiem, kas tev ir klejojuši apkārt, ir pārnesušies uz Renāra tēlu? Nu, es, zin kā, vecāki nav, ja godīgi man tas pirmais avots, pie kā es eju no avotiem. Jo, nu, vecāki daudz ko nevar pastāstīt. Nu, vienkārši, nu, saproti, lai ir lietas, ko vienkārši nevajag stāstīt. Tāpēc ir foršāk iet pie svešiem cilvēkiem, bet jā, mana mamma ir mazliet arī tāds spekulants bijis, un viņa kā sporta skolotāja no Polijā veda tos šifonu, ne šifonu, nu, krāsainos tos lakatiņus, viņiem konkrēts nosaukums ir tagad saizmirs. Tā bija konkrēta lieta, kur bija deficīts, un cilvēki gribēja. Un viņa arī iesēdināja cietumā vienkārši par to. Tas liekas pilnīgs vaibrēts. Vai arī, nu jā, nu, tētis man arī, protams, bija tā kā diezgan vaiprātīgs džeks, kurš darīja lietas, bet nē, es, nu, es vairāk, zin kā, ir tāds Selecka filmas sejas, piemēram, vai kāds doķenis, kur tu redzi, ka kā cilvēki, teiksim, sēdē, kā viņi vienkārši uzvedās publiskā vidē, un tur ir mazliet tās atšķirības, bet no vecākiem es tā mazāk. Man ļoti patīk skatīties Jura Podnieka filmus, manuprāt, tas baigi atklāja. Man ir kaut kā baigais kruspunkts ar viņa tiem darbiem un viņa cilvēkiem, ko viņš pēta un iet iekšā. Jā. Nu, ja būtu kaut kas pa sportu vairāk, tad es ietu pie mammas un tēta, bet neviens cietis. Sporta skolotājs jau tur figurēja tādā ziņā. Tās, jā. Kā kamvarīts aizmugurē. Bet manai mammai ir tas, zin, kas ir Renārā, vienkārši kā pēc būtības, nevis pēc padomju stāsta vai kaut kā, bet varbūt tas ir kaut kas padomju baltie meli saucamie, jo tā bija melu pasaule. Es atceros, kā puikas no treniņa iznāku ārā un nevar sagaidīt to mammu, un es prasu, kur tu esi, nu, tā kā, es esmu ceļā, pēc 5 minūtēm būšu realitāte, viņu no LS izbrauc, tikai, nu, un viņi to tik godīgi pasaka, esmu ceļā, pēc 5 minūtēm būšu tēlī. Tad tā kā skaidrs, ka būs. Īstenībā tas ir 35 minūtes. Es esmu uz akmens tilta, patiesībā no sēdes tikko izbrauc ārā. Nu. Nevar nepieminēt, tu mums arī teici, ka pēc 20 minūtēm būs. Nu, viens ģimenes, kā es varu. Pārvērtējis uz motociklistu spēju. Es aizbraucu nepareizi, tā kā nebija vēl pamodies, un es vienam pagriezinam garām aizbraucu otram. Es domāju, Kārli, ko tu? Neskrienam, neskrienam vienkārši. Par tiem meliem, par to padomu. Jā, protams. Padomu laiku un dzīvošanu melos, nu, jā, seriāli arī mēs diezgan spilgti redzam, ka daudzi ir labās attiecībās ar padomu vāru, bet ir arī tikpat daudzi, nu, kas nav gatavi pārdoties tam melnam un tomēr dažādos veidos mēģina apiet to sistēmu un gaida to brīdi, kad varēs nu, stāties viņai pretī un atgūt Latvijas brīvību. Bet, nu, izspēlējot šo te savu lomu un arī šādā veidā izdzīvojot tos laikus, jo mēs jau tur runājām, mums nav tā pieredze par laimi. Nu, kā tu teiktu, ir viegli nepadoties tajai padomi, varēju tam vēlnam, nu, nedot to mazo pirkstiņu un neiet līdz ar šo te varu? Es domāju, ka nav viegli. Tas ir, zin kā, mums patīk baigi sodīt tos cilvēkus, kuri sadarbojušies, bet, nu, čeka, tas bija, nu, tas ir aparāts, no kura cilvēki cieš, nu, fiziski cieš. Viņi prātīs to paņemt, kā tu saki, visu roku tā pirkstiņa vietā. Un tas nav tik vienkārši, un tie ir bijuši patiešām, nu, drosmīgi cilvēki, kuri kaut kā ir pratuši izvairīties, un redz arī tie, kuri ir izvairījušies, ka mēs skatāmies uz lustrāciju, uz to, nu, kad atvērās čekas kartu, teikt, ka tur parādās cilvēki, kuri nav nemaz sadarbojušies, bet viņi ir, un viņi vēl, nu, viņi tāpat cieš, kaut vai viņi nesadarbojās. Nu, kaut gan mēs nezinām, vai viņi nesadarbojās, bet, nu, ir, tā ir mūsu katra personīgā izvēle ticēt tam vai neticēt. Tas būtu tāds, kā reiz Renārs
principā. Jā. Kartiņā, ar kartiņu. Jā, bet es... Kā nesadēju? Jā, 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 jā. Nu, es domāju, ka nē, tā ir šausmīga pasaule. Tā ir šausmīga, es domāju, jebkuram jaunam cilvēkam tā padomu vārā sagādātu mokas un pārestības un... Es domāju, ka mēs ciestu visi, kuri sapņo kaut kur mazliet tālāk, par kuriem patīk kaut kas no rietumiem un no Amerikas. Un visi ir inde, un visi ir propaganda, un visi ir meli. Viens melo vienam, otrs krata galvu, saprot, ka viņam melo, viņš melo apakaļ, kas saprot. Un tas arī vara, kura izplat šos melus, viņa zina, ka arī tie, kas krata galvas, viņi arī melo. Un tas ir vaiprātīgi zemtekstu laiks, jā. Bet līdz ar to, nu, cilvēki bija ārkārtīgi radoši, manuprāt, jo, zin kā, tie ierobežojumi rada ārkārt, nu, kaut kādu neparastu radošumu. Teiksim, manuprāt, mūsu paudze jau tā kā peldās tajās iespējās, viss ir pieejams, viss ir tāds, un tad tu, nu, kaut kā neesi tik praktisks, tik īsts, tik, nu, dzīvē sagatavots. Es nezinu, vai es atbildēju uz jautājumu, es tur... Ieskaitīsim. Bet... Es gana daudz esmu pats domājis par to, ka nu, cik viegli ir izdzēst vai padarīt nebijušas tā laika nospiedumus. Jā, mēs tur neesam bijuši, mēs tagad varbūt no malas tiem, kas ir tos laikus izdzīvojuši, izklausīsimies pēc kaut kādiem jaunajiem, kas nesaprot, par ko īsti runā, bet tomēr vecāki, vecacāki, viņu draugi radi un tā tālāk un ir uzauguši šajā laikā, jā. Kas veiksmīgāk izvairoties no kaut kādām represijām, kas, jā, diemžēl piespiesti vai kā citādāk sadarbojoties. Un mēs redzam šīs te atblāzmas joprojām par to, ka nu, cilvēks, kas agrāk nevarēja dabūt, pilnīgi ko vēlējās iet veikalā un nopirkt. Mēs tādā ziņā, kā tu saki, peldamies izvēles brīvībās. Nu, ir tā, ka cenšās sagrābt, jo viņam vajag labāku, lielāku mašīnu nekā kaimiņam, neiedzīgu, milzīgāku māju, kaut arī tur apdzīvo vienu istabu, tāpatās, un tā tālāk. Un tas pats arī kaut kādās tur, nu, stukaču padarīšanās. Jā. Nu, tas joprojām ir kaut kādā ziņā, manuprāt, tīri subjektīvi, jā. Tas bija tas vērts. Nu, tāds vērtējums, kāpēc Latvija kopumā iet tā kā iet, jo mēs joprojām vēl cīnāmies. Mēs netiekam no tā vaļā, jā. Ar tām... To pauspadomu. Jā. Nospiedumu. Līdz ar to tas Justīnas jautājums jau pārvēršas tajā nākamajā, kā tavā vērtējumā varbūt ar tīri tā vāvuļojot. Kas ir darāms, lai atbrīvotu, svabadotu to latvietu? Es nezinu, man šķiet, ka laiks visu pirmkārt izārst, nav ko skriet, ir cilvēki, kur dzīvoši padomu savienībā, un viņi nav pie tā vainīgi, un skaidrs, ka mēs esam tādā pasaulē, kur mēs neatkarības bērni tiekamies ar cilvēkiem, kuri dzīvojuši padomu Latvijā, padomu savienībā, un kaut vai tā neticējuši, bet nu, tas ir atstājis kaut kādu iespēju. Tu redzi reizēm vecāku rīcībās, bet laiks visu dziedē, un arī skaidrs, ka tā ģeopolitiskā situācija daudz skaidrāk nozīmē tās līnijas, kurām tuvoties, uz kuru pusi iet, uz kuru pusi neiet, no kā atteikties, beidzot, tā kā mēs vairāk pieņemam tādus lēmumus. Bet tas, kas, manuprāt, pietrūkst, ir cilvēks, kurš ir dzīvojis padomu savienībā, vai tagad jaunais kapitālis, kurš ir nepārtraukt gribē, ēst vairāk. Tas, kas pietrūkst, ir vienkārši pasaulē, ir labestība, labi notikumi, lai mums tagad, jūs neesat pamanījuši, ka vairāk nekas ļauns, nevar mūs pārsteigt. Mēs atveram ziņas, skatāmies tik un tik cilvēki beigti, tur uzspridzināti. Tas un tas tur ir iebrukums. 4 dienas miera tagad būs. Nu, tur nācis, tur palīdzības konvojas, tur sašauc ar visiem tiem cilvēkiem, kuri mēģināja, tur, nezinu, gazā tur ievest ūdeni vai kas tur. Pēkšu festivālā jauns cilvēkus vienkārši tūkstošiem bam, nav viņi. Un tu skaties, un tu jau vienā brīdī jau tas tev vairs nepārsteidz. Tevi ļaunums vairāk nevar pārsteigt. Tas, kas tevi var pārsteigt, ir labas lietas, jo viņas nenotiek. Notiek arvien mazāk, un tas pārsteidz, un manuprāt, tas ir
pilnīgi kaut kā, kādā atžgānā pasaulē mēs dzīvojam, vai ne? Nu, labi, tas ir tas nežēlīgais laiks, bet tas ir tas darbs, ko vienalga, kas tu esi, vai padomu laikā dzīmis, vai 2000. Gads, tā kā padot otram roku, redzēt, dzirdēt, būt laipnam, pateikt paldies, palīdzēt, nu, iecietība, sirsnība, tā kā, tas ir, nu, tas sapratnē, tā kā, tad uzreiz tā sabiedrība iekļaujošāk, un tā kā, un tad skaidrāk iezīmēsies tie rauši, kuri to deķi velk uz savu pusi un dara citiem cilvēkiem pāri, bet, manuprāt, tā ir tā galvenā lieta, kas jākultivē, dodot paralēlu laiku, dziedētās padomju rētas. Un skaidrs vēl ir tas konteksts, ka tu domā, nu, daudz saka, nu, cik var, teiksim, taisīt tās filmas par vēsturi? Mums taču ir mūsdienas, mums ir jaunas visādas problēmas. Paskatamies, kā, nu, kā tu saki, piemēram, tas padomju laiks, kā strādā šobrīd, nu, kā mēs to izjūtam no šodienas skata punkta. Bet, bļāviens, nu, tā ir banāla frāze, bet vēsture atkārtojas, nepārtraukt. Un to jau mēs arī tagad redzam. Jā, un mēs nesaprotam, tā kā tad citādāk ir jābaksta ar nevis, nu, es nezinu, jau pirksta vietā, kas ir jāņem un jābaksta acīs. Un jāsaka, nu, tā kā, cik daudz tas maksāja, nu, mums cilvēkiem, jo, nu, tas kara spēlītes un tās visas, tās šausmas, viņas nekad nevienam cilvēkam normālam neko nav devušas. Tā kā valdnieki jau no vēstures var uzvarēt vai zaudēt, bet tauta zaudē vienmēr. Nu, tā kā mēs kaut kā to pieļaujam. Nu, daudzās vietās, kā Krievijā, tas nav, nu, protams, acīm redzot cilvēku tautas rokās, negrib viņus attaisnot nekādīgi, bet... Nu, tas ir cits izņēmums. Tā kā mēs ņemsim un šo tavu atbildi, piemēram, izgriezīsim, iztitrēsim portālam, ieliksim sociālajos tīklos, kāds atkal varēs pārlieku liels romantisms vai vēl kaut kas. Un tas ir tik absurdi, ka tā labestība un tas vienkāršums un tā rokas padošana, viss tas, nu, kas saka, būtu jābūt pareizi un katram ierakstīt pirmkodā, ka tā jau tagad tiek uzskatīta par tādu utopiju. Jā, tas ir absurdi. Un atkal nopēc tāpēc liedējumu. Nē, bet tad, nu, satikās, vat, 27. 28. augusts. Jūs tīn sēši pa vidu, tik mēs domājam, jū. Nē, es klausos un baudu šo sarunu. Bet kurā datumā tu esi mēnesī? Es neesmu jūsu gadāt. Nē, vispār kaut kad. Bija gana taktisks, lai to nejautātu, pēc prasīju par datumu. 9. Martā. Gan izsētkos. Un pasniedzēja ir dzimusi 8. martā, un viņa vienmēr aktiermēstības pasniedzēja. Un viņa vienmēr ir vienkārši bijusi izbesīta, ka viņa iet savā dzimšanas dienā. Un visām sievietēm ir puķēm, gara, un garām iet ar dzimšanas bet garām viņa iet kaut kur tā sajūta kreizī. Tā, pie kā mēs tagad palikām. Nu, paskaties to 8. Es domāju tā. Astoto. Nu, tas ir tas, ko es arī atradu un sūtīju mums. Nu jā. Jā. Nu, mēs te runājam bišķiņ citādākā veidā par to tā laika atspoguļošanu maksimāli tuvu tam, kā ir bijis, lai pēc tam īsti nedot iespēju tiem cilvēkiem, kas šajā laikā ir dzīvojuši tur pārmest, kad nav tur tuvušam laikam un tamlīdzīgi. Bet, nu, kā arī tu pats minēji, ka šīs te padomju ēkas, vispār tā ārvide, kur uzņemt šo te kino, nu, nav nemaz tik, nu, tik pieejama vairs mūsdienās. Un arī seriālā, vienā no serijām, es vairs neatceros, kurā, kā te Emīls ir pierakstījis, internetu dzīļu aktīvists. Gromals Bielicis Twitterī šo ekrānu tvērumu, kur mēs redzam Ezītu smiglā parādās. Normāli. Es kaut kas man rādīju. Un tad viņš iesmēja par to, ka jā, vai tik Ezītu smiglā nebija arī padomu laikos. Jā. Bet jautājums, jā, kas bija varbūt tās vietas, kur jūs filmējat, kuras ir... Nu, tikai replicētas, kuras nav īstā tā vide, bet kur jūs esat nu, mēģinājuši noķert vismaz to padomu laiku. Izaicinošākās mēs redzam no Dailes teātras,
tur nobrauc ar Ričuku garām. Izspļauts. Šodien tur tikai tas bēmbis. Jā, jā, es varu projām. Bet kas ir varbūt jā, tas tāds grūtākais, kas bija izaicinājums tiem, kas bija atbildīgi par vides iekārtojumu? Nu, mākslas departaments to tehnikumu, kas tas sanākais Sarkandaugavas meža parkā, meža parkā laikam, tur tas, kur mēs filmējām traķeni, tas ir tehnikums, jā, viņi pilnībā pārtaisīja, tā kā tur ik pa laikam uzbūvēja kādu jaunu sienu, kaut ko tur salika, gultas saveda, un tā kā tā nav nekāda traķene patiesībā, bet kas tā bija, kā viņi sauc, kas tas bija pa tehnikumu, es tagad jums nevarēšu pateikt, bet viss, kas ir traķenē, tas ir patiesībā vienkārši tehnikumā. Nu, autiņi, jā, nu, ko autiņi? Nu, mums ir brīnišķīgi cilvēki, kur saved tās mašīnas, un tas vienmēr tā atved laikā, bet mēs filmējam pie brīvības pieminekļu, un viņi tur uztaisīja, nu, ka tur ir iela, vai ne? Tas bija forši filmēt to ainu, jo, zin kā, padomu laikā, nu, tās mašīnas, nu, kamēr tu neuzkāpi, uz gājēji pārējais, neviens nestājās. Nu, tad tev ir jāuzkāp. Krievijā tā vēl joprojām bija, kad es biju Pēterburgā. Tu nesās cilvēku, vien kamēr tu neesi uz gājēju pārējais, viss vienkārši nu, mīzo pilnā ātrumā. Tad tu reji pāri gājēju, šādā gājēju pārējai tādā veidā. Un tas bija forši, ka viņi tur uzlika to gājēju zebru, to celiņu jo pie brīvības pieminēkļa. Bet tas bija pa īstam? Jūs bija kaut kādas pāris dienas tā pa īstam izdarījuši? Vai pa īstam, jā. Divas dienas, tas bija pēdējās divas filmēšanas dienas. Vai viena diena. Tā nav tad datora pēcapstrāde. Nē, tur bija nokrāsas. Es laiku domāju par to, kā tur varēja visu to mūsdienu vidi dabūt prom no turienes, jo tas ir dienas laikā filmēts. Jā. Taču cilvēki tur ir parasti apkārt jau ir visur un jā, tur bija, tā ielas tas ir. Tur ir ārkārtīgi daudz norobežot tā situācija, tā lokācija. Un viņi jau mēs ļoti agri no rīta filmējam, kad cilvēki, tad mājiņa sāks tur 4 no rīta. Mēs jau 5:30 jau mēģinām paspēt nofilmēt līdz tas trafiks vai pat agrāk, lai līdz tā, nu, tā teikt, principā, līdz pasauli ir augšā. Jā, jā, un tad jau ir jāātri jānofilmē kaut kas, bet tur arī forši tā kino maģija, ko interesanti nezīt, miglā pamana, bet nepamana, ka no brīvības pieminekļa mēs ar Sumu aktrisi pārējām pāri, gājām pāri, un tad esam dzeguši kalnā. Jā. Esam jau āgents kalnā. Jā, to es ievēru. Tur jau pataisnība, tas tur nevis skaidrs. Nevar jau visu pamanīt un izmainīt, un arī tās jau nav tik, nu, kurš tur zina, pieņemsim ārzemēs, sezīts miglā. Bet tas cigaretes, tas viss paciņas, kosmos, nu, saprot tās, nu, tā kā tur, ka Marlboro Gold paņem, un tas ir, saprot, tas ir Welcome to America, kā Renārs saka. Bija kaut kas, kas bija pārpalicis vēl no tiem laikiem, jeb tās ir, diemžēl, replicētas un izprintētas tur tās marķīnas virsū. Nu, šņābi pudeles ir viegli atrast īstās par cigaretēm, ne, pāris paciņas ir tur kaut kādas, bet... Tās, kas bija Marlboro, tās, man liekas, ir printētās, jo viņi jau zina, un skaidrs tās cigaretes nebūtu laikam ieteicams pīpēt. Pārsvarā jau aktieriem, nu, izņemot manu, jo esmu kaislīgs ļurķētājs, dot tās herbālās cigaretes, bet tos ir tik šausmīgs, kad tu tēju pīpē, un viņi tādi, nu, reāls slikti paliek, no īstajām cīgām pīpēt nepaliek tik slikti. Un vienais bija, es, laikam, pusotru baciņu, tur izpīpē, ne padomu džinsos, bet janvārī. Mēs vienu ainu filmējām. Mēs tur pīpējām, man bija vislaika jāpīpē. Pāris stundu laikā, jā, vai cik ilgā? Nu, kādas 3 stundas, jā. Pusotru baciņu. Jā, nu, tur visu laiku, nu, visu jaunu ņēmu nelīdz galam, bet paralēlis es tur iefilmēju to vienu, ka es tur runāju lielos un pīpēju visu laiku, un tad bija visu laiku jāmauc. Slikti nav pēc tev. Bija. Tā kā Toms Hruss, jā, pats dar savus trikus. Es nepīpēju šermā. Nav kas, kad ir. Es nezinu, vai tev var teikt godam, vai ko vispār. Orška vēl elpo, kā dod var man teikt. Jā, labi, ka tas jau, kā sanāk. Janvāri jau jūs arī pēc Covid laika filmējāt, vai ne? Nē, jau tieši Covid laikā. Covid laikā, jā. Nu, kad tur esi plaušu problēmas, bija tas aktuāli. jā. Bet Dailes teātris ir labāka vieta, kur filmēt, jo nu, tā ir modernismu pēle no padomu laikiem. Un tieši, ja malu, 75. Gadā
Dailes teātra aktieri ar vadību pārnāca no Lāčplēša ielas uz Brīvības ielu. Vai 76. vai 73. vai 75. Un tur jau arī es skatījos tādu igauņu filmu, bet es redzēju Kalev par, nu, par basketbolu. Viņiem tā kā līdzīgi. Dzirdēt, jā, un tur viņi ir Dailes teātra to foie augšā jau uztaisījuši pa lidostu. Viņi iznāk no... No lielās zāles tikai no augšas, zini, kas ir. Un tad viņi iet, nu, kā pa to foie, kā pa lidostu. Un, zini, kā tur ir trafiks un izskatās pēc lidostu. Es zinu, es tur strādāju, ka, nu, tas teātris, bet viņi paši nospēlē ar to, ar visiem tiem cilvēkiem, ar mizenscēnu uztais lidostas trafiku, un tev vispār nerodas jautājumu. Un vēl par to, ka vienkārši visur iet pāri zēro remonts, nu, un arvien mazāk paliek tāds, padomi un nu, tādas autentiskas, kinematogrāfiskas mājas bez paketnieku logiem. Nu, teiksim, nu, kaut kur jau ir kāds paketnieks ielavījies vai kaut kas, un logus jau ir ārkārtīgi sarežģīti mainīt, un tad ir jāmeklē. Tā tikai izlikās kongresnamā, jūs arī bijat? Jā, bija. Un tajā pasaules tirzniecības centrā, kā viņi pareizi sauk, tur jūs vismaz laukā garām noskrējāt? Jā, varētu būt, jā. Iekšā nebijām, bet kongresnamā tur bija daudz jā, tā sekvences, kur iet, Michael Peterson, kā Renārds saka, pie tīnas, jā, mēģina no viņas dabūt džīnas. Un tas klubiņš Bāriņš, kur jums tā pulcēšanās vieta? Tas ir kaut kur ārpus Rīgas, kur tas ir, es neatceros, ko tas angažos, tas nebija, nē, kaut kur tālāk, es neatceros, tas bija ārpus, jā. Bet kur, es vecīt neatceros, vienmēr tevi paņem trijos no rīta ārā, iznāc, es gulēju 4 stundas, un tu jau brauc tālāk, un tu aizbrauc tādā autopilotā, vai es vienmēr sēžu blociņā un skatos, kas man šodien jānospēlē, jo parasti tā filmēšanas diena, atbrauc mājās, tev ir kolšīts, iemet ainas, saprot, ko tu filmēsi, rītdien, un tad tu sāc analizēt, saprast, tā kā, kur chronoloģiski, kur es esmu, ko man nospēlēt, kur aina sāks, kur aina beidzas, kur ir pagrieziens, kur ir bītis, ko es varētu piedāvāt režisoram. Jo visu sagatavoju iepriekšējā dienā, lai tu atbrauc, un tu vari maukt un netarēt uz laiku uz tādām lietām. Jo tas ir sarežģīti diezgan, jo iedomājies ir 8 sērijas, ir ārkārtīgi garš stāsts, un tu filmē šādā secībā. Nu, tu nepārtraukt lēkā, nepārtraukt un tagad saprast, iznest, a kā es te ienācu, es taču tikko man bija tas dialogs, kā tad man iziet cauri koridoram, kādu sajūtu pēc tā, jo tas bija pirms 2 nedēļām, mēs to filmējām. Un tad tu pasties savos pierakstu kladītē, un tad to tā, nu tad uz to es vairāk tērēju, tāpēc varbūt tos nosaukums neatceros jūs. Var izstāvot, es nu, tikai no tā, ko stāstu. Un apbrīno tikai, kā viņš tam izskat līdz. Uz tām 8 reizes stundas epizodēm, tad 8 stundām, cik jums bija laiks kopumā šī visu nofilmēšanai? 57 dienas. 2 mēneši. Jā. 2 mēneši. Mēs filmējām. Tas ir daudz maz? Tas ir maz priekš seriāla. Tas ir ļoti ātri. Spēle filmē pašā 30 dienas. Nu, Latvijā, nu jā, tas ir ļoti ātri. Es neatceros, kā tur bija, cik sanāca. Mēs 8 minūtes dienā, man liekas, nofilmējām. Ja es nemaldos, kurs iet to teici. Nu, tur ar matemātiku Vaigi. Sareiķināt. Nu, Labs ir, virzumies tālāk. Un atkal, tā kā solis atpakaļ, solis uz priekšu. Tās atsauksmes vēl par tām. Tu jau paspēj pateikt par to, ka, nu, paldies Dievam, šobrīd nekādas sliktās baigi nav ienākušās. Nu, šī te no nozares balta apskaužamā atzinība kā vietējā mērogā, starptautiskā mērogā, nu, no tiem, kas pazīst to drēbu un zin, kas ir, ko tas nozīmē to uztaisīt. Kas ir varbūt tie stāsts, varbūt var padalīties atklāt sirdi sildošie, smaidu raisošie, ko tu esi dzirdējis no parastā skatītāja, tie uz pašās pirmizrādēs, tur nezinu, kultūras namos vai kaut kādos izbraukumos, vai varbūt, ka tev kaut kas ir paskastītā ienācis, vai varbūt kaut kas, ko tu esi negaidījis no skatītāja. Es negaidīju, ka būs tāda rezonance. Tur nav nekāda īpaša stāsti, bet ir forši aiziet uz, teiksim, noslēgumu seansu uz tām pēdējām 2 epizodēm. Es iznāku ārā un cilvēki ir tik priecīgi mani ieraudzīt un viņi redz, ka esmu dzīves un vesels.
Es ka viņiem tāds tā kā pārsteigums. Pārsteigums, un viņi neviltoti ar asarām acīs nāk un saka paldies, tik pateicīgi, un tas tik aizkustinoši, tā man nekad nebija bijis. Un vēl viena lieta, ko es pamanu, kas atšķirīgi no visām citām filmu teātra pieredzēm, ir tas, ka cilvēki bieži vien nāk pie manis uz ielas un sāk ar mani runāt, it kā viņi man nenormāli ilgi pazīst. Un es nesaprotu, kā, vai es saprotu, varbūt es neatceros, mēs tikāmies un tā. Un es sāku spēlēt līdzi, un es saprotu, ka viņi vienkārši no tā Renāra aiziet. Viņi tik pārliecinoši man stāsta visu kaut ko. Tu sen nebija redzēts un tas un šitas. Un tie padomu džins un sāk, un es pilnīgi nesaprotam jūtos. Un tad es nevaru īsti saprast, nu kā. Bet tas ir ārkārtīgi skaisti un aizkustinoši. Man tā nekad nebija bijis tiešām. Jo es jūtu, ka viņi redz, kad filmu nofilmē, tad ir tā. Ir tā lielā filmas pirmizrāde, nu tur Latvijā vienalga, kur ārzemēs, un tad Latvijā vai Latvijā tikai. Un tad visi viņi paskatās vienā tādā vilnītī, un tad viņi tā aiziet tur, nezinu, tētāgo trīs vienalga, kur. Un tad vēl bišķīt viņi paskatās, un tad viņi neviens, tā kā, manuprāt, neskatās īsti. Nu, ikpa laikam kāds. Un tad ir tā televīzijas pirmizrāde, tad atkal ir tāds vilnītis, un tad viņi pazūd. Bet tas seriāls, šķiet, ka viņš nepārtraukti tā krājās, tas vilnis tā iet pretī krastam, un tur arvien vairāk cilvēki tur pies, nu, tā kā uz tā viļņa ir sakāpuši. Tāda pilnīgi cita sajūta ir, jā. Nav nekādi, nu, tā kā man cilvēki raud redzot beigas un nāk klāt un priecājas, un tas ir aizkustinoši. Un seriālam nav, manuprāt, daudz ienaidnieku, no nav gandrīz vispār, un es paskatos kaut kādas atsauksmes ir, nu, parasti ir, zin kā, vairāk tā šķērsām dažādi tie viedokļi vairāk, bet šeit tiešām par labu nosveras tiem pozitīviem seriālu kontekstā. Bet klau par to, ka to nāk klāt un uzrunā tevi kā sen pazīti draugu, nevarētu būt tā, es domājos, ka cilvēki atpazīst sevi to savu Renāru kaut kādā ziņā, ka, nu, lai kurā pusē tu esi nostājies tajā padomu laikā, kad pats esi tur bijis vai kā, un ka tas Renārs, tas tēls, tu viņu, jā, paldies tev, tu viņu esi uztaisījis tādu, kurš ir savējies, nu, kurā var redzēt to pašu, gan pietēlotos melus, kas nesanāk, gan vēlmi pēc labākas pasaules reizē brīžiem, nu, tad, kad spiež līdz galam, tad tomēr kaut kādā veidā arī pakļautība padarība bija, arī nodarība, arī dzen. Un šo te mīlestību cauri visam, tā tālāk. Respektīvi, ka viņš ir ļoti angliskais relatable. Jā, varbūt, un viņš ir atvērts. Ja tu pie Renāra pieejam, viņš pagriežas ar smaidu uz tevi, un jā, kā es to varu palīdzēt, vai jā, protams, kaut ko izdarīsim. Un viņam Renāra tā, man šo lomu palīdzēja sagatavot bērnu psihiatras Jaroslavs Priedislaipu. Viņš bija, es viņu pēdējā brīdī paaicināju kā konsultantu, lai viņš tur palīdz tā vairāk tā pēc analīzes uzrakstīt, kas tas ir pa cilvēku. Un mēs tā kopā nosacinājām, ka Renāram ģimenes vērtē, par cik viņš dzīvo pie vecmāmiņas un ar tiem vecākiem ir, kā ir, tad viņam ģimenes vērtē ir draugi. Un viņš draugu dēļ un jaunu draugu dēļ ir gatavs tā kā atdot pilnīgi visu. Bet līdz ar to, ja kāds no draugiem viņu pieviļ, tā kā viņa pasaules sabrūk, viņš nosnepo, viņš varbūt nežēlīgs, nu kā mēs zinām seriālā, viņš pēkšņi tā kā paliek neadekvāts kaut kādā ziņā, viņam pazūd kontroli. Un jā, nu. Tas, kas mēdz notikt arī ar katru no mums, ka tas, uz ko mēs būvējam, to savējo ilūziju, par kā lietām jābūt, un ja kāds pavēlk laukā to apakšējo elementu. Un sāk, un Renāram vēl tā lieta, ka viņš mīl nepieejams cilvēkus, tā kā nepieejams sievietes, pieņemsim, tā kā tīneri, jo viņš zina, ka zin, kā tie vecāki viņu pameta tādā agrā vecumā, un tad viņš zina, ka viņš šie nepieejamie cilvēki viņu nepametīs. Nu, tā kā tur nekas nebūs, jo viņi nepieejami. Tu viņš var mīlēt viņus tā.
Nu jā, tu jau viņus nevar startā dabūt. Kur... Jā, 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 jā. Nu, kāpēc par tiem stāstiem jautāju? Nezinu, droši vien, ka es arī dzirdēju šādas atsauksmes. Es, man tā bišķiņa acis ieplet un korķi nedaudz izsit. Un es arī tā aizdomājos, ko man vecmā viņa stāstīja. Mm. Jo viņa braukāja, skatījās uz arī vietējo kultūras namu. Šīs epizodes, un kamēr priekš manis, priekš Justīnas, priekš mūsu vienaudžiem, jā, tā kā es pirms tam jau teicu, forši ir beidzot vizualizēts tas, kas mums ir stāstīts. Vecmāmiņa teica, ka viņai pēc kaut kādas trešās, ceturtās epizodes viņa brauk uz mājās trīcošām rokām un dzēras nervu zāles, tāpēc, ka tas stāsts, lai cik viņš it kā ir nu, noscīt viegls un pat ar humoru, bet viņš ir uzplēsis tās lapas puses, kuras bija aizzīmogotas un aizlīmētas. Mm. Par to, kas ir izdzīvots uz savas ādas un nu, tiešām tādas sāpīgas mirkļus un mirkļus, kur varēja aiziet abos virzienos. Saku, tas ir, es esmu tāds komentārs lasījis un zinu, sākumā man šita, kā tā, un tad es sapratu, ka nu jā, nu tiem cilvēkiem ir tā realitātes takts, nu, ka viņiem nāk papildus īstenības matrice ar to stāstu. Un mēs skaidri skatāmies uz to romantiskāk, bet ir cilvēki, kuriem, un es arī vienmēr brīnījos, ka tiešām, ka viņš strādā tādos divos līmeņos, ka paliek smagi skatīties. Tas padomis piediens, tas, nu, viņš tā kā tā padoma pasaule sāk atkal spiest. Tu jau esi no viņa ārā un skaidrs vēl tā nostaļģija. Nostaļģija vispār ir viena no spēcīgākajām tādām vielām, kas cilvēki, jo tā ir tava jaunība pirmkārt. Tie ir tavi tie sapņi kaut kādi nerealizētie un viss tur viss kopā tāds jo, nu jā, jo cilvēks jau, viņš jau nu jā, viņš tad viņam tādā uzplaiksnība, nu var uzplaist, jā. Nu tas, bet tas jau arī ir patiesībā galvenais mākslas uzdevums. Atnesis pieredzi, kā Merlons Brando teica savā autobiografijā songs, that dziesmas, ko man māte iemācīja, viņam bija, ka viņš salīdzināja kīno un teātri vienalga ar lēkšanu no klīnces ar gumiju. Tev ir tā drošības josta, tev ir gumija drošības, un tu esi tā kā tajā melnajā zālē, tumsā, viens pats, vai arī uz tās klīnas malas, un tu lec, un tu tā kā pietuvojies nāvei, tu pietuvojies mīlestībai, kaislībai, grēkam, noziegumam vai kas, bet tu zini, ka tu izdzīvos, bet tu sajūti to kritienu. Un tāpat arī būtu jāstrādā teātrim vai kino, un ka tā ir pieredze, fiziska pieredze, ka tas nav tikai intelektuāli, var arī tā būt, bet manuprāt, tas labākais ir, ka tas kā asins sāk cirkulēt un ka kaut kas notiek ar tavu ķermeni, ar tavām pārliecībām un tas ir labi, vienīgi es ceru, ka tas nav, protams, pārāk sāpīgi tiem cilvēkiem, kas ir dzīvojuši tajā laikā. Mm-hmm. Jā. Jā, ir jau. To mēs redzēsim tikai vēl vēlāk, droši vien, kā nu, jebkur grāmatu vai, ne, vai filmu vai jebkurš notikums teorētiski var kļūt par dzīvu mainošu kaut kādā tādā vai citādā veidā. Bet vai tev vecmā viņa noskaties līdz galam? Jā. Jā? Jā. Un tad jā, es ceru, ka viņai beigās vismaz bija kāds mierinājums. Nu, par tām beigām tieši Justīnai arī jautājums. Nu, beigas tādā ziņā, tas jau var... Nu, šī laika stāstot. Jā. Mums ir skaidrs, ka tas nav punkts. Nu, mm-hmm. Līdz ar tām beigām, ka tas ir komats. Mēs jau tālāk paši zinām vēsturē, kas kā notikās. Bet tur jau vairāk tas stāsts par to katram pašam. Bet kāpēc domā vēsturē, bet kas notikās ar Renāru? Jo Renārs jau, man liekas, ir nav nekāds atmodas cīnītājs veidā. Viņš tādas apsākas sakritības dēļ kļuva par vienu no tiem. Jā, tā varētu teikt. Jā. Nu, viņš atmodinātājs kaut kā. Nu, viņš ir viens, nu, viņš varētu būt viens no tiem ķieģelīšiem, kurš sasparojās. Jā. Par beigām. Jā, par beigām. Jā, par sākumu. Kā,
kaut kā sāku. Un mēs sākam trešo stundu īko sarunu. Nē, trešo stundu nav šī saruna vēl pagaidām. Bet jā, par šiem beigām, ja kāds no podcast skatītiem klausītājiem gaidīja, kad iznāks Go 3 seriāls, šito varbūt daļu pārtiniet, jo būs neliels spoilers. Bet jā, seriāls pilnā apmērā jau ir pie kinoskatītājiem bijis. Un līdz ar to daļa jau zin, kā beidas. Un Renārs tad tiek nostādīts šīs lielās izvēles priekšā, pārdot savu dvēseli padomu varē vai palikt slimnīcā tomēr. Un sākotnēji, nu viņš lēma par labu tam pirmajam, bet tad kaut kā viss saslēdz, viņš tomēr nāk pie prāta. Jā. Kā, nu... Protams, mēs te visi tā hipotētiski runājam šajās te sarunas laikā ļoti daudz, bet nu, kā tu domā, nu, tu rīkotos tāpat kā Renārs? Es ceru. Es zinu, negribu sevi glorificēt vai tu zini, kā tu vari pateikt, vai ne? Tā ir, jā. Mums nav kā tu teici, ka es skatos uz to un man nu, nepaliek smagi, nepaliek slikti. Tāpēc ir, nu, tas ir tāds pats jautājums, kā tu rīkotos X stundā? Ja pie mums sāktos karš. Domāt, ka kaut kā līdzīgi, jā. Jā, kā tu rīkotos? Nu, ņem un pasaki. Nu, man vairs nav nekādu variantu, es jau te, bet nu, ilgtermiņā redzi, pirmkārt, man liek, tas seriāls, nu, viņi uzņēma vairāk par to laiku pirms cilvēki īpaši, nu, neticēja, ka tas milzis varētu, izņemot dažu izņēmumu, varētu nokrist tā padomu savienību, ka viņš varētu saproti pēkšņi. Cilvēki neticēja daudzi, vēl neradās tā doma. Parādījās tas tāds komentārs, īsais izmestās profesors, kur izmeta, ka pēc maniem apreķiniem šitā nevajadzētu sākties. Viņš ir viens no retajiem, tāpēc viņš ir profesors, bet patiesībā jau, nu, šūpoties viņš tur uz beigām sāka, un tāpēc tas seriāls aiziet, un tāpēc viņi izvēlējās to laiku, lai nav īsti tā kā vienotam ieskrējienu pēc tām, nu, doma par neatkarību šķiet ļoti vēl kaut kāda tāla. Un trausli ļoti. Jā, un patiesībā romantiska. Kā es rīkotos? Kā jūs rīkotos? Es domāju par to, kas būtu, ja sāktos karš, un es strādātu, nekas cits jau neatlikt, mums jau būtu arī jau jāpalīdz. Jā, es paralēli šim ziņdienas tā strādāju, līdz ar to ir tā, katram kaut kādā ziņā savu frontu. Jā. Tā, bet, nu jā, tās beigas, tā kā tu teici, nu, arī savā komentārā, un arī tas, kā tajā manierē, kā mēs šobrīd runājam, mēs nepasakam skaidri, un arī seriāls nepasaka skaidri. Ir kā visiem viss ir saprotams, bet iedod to pārdomu sajūtu. Beidzās jau ar tādu atvērtu nobeigumu. Nu, gan atvērts, gan aizvērts. Viņš ir diezgan tā. Nu, jā, ar šo seriālu, paldies Dievam, tavā paša dzīvē nekas nebeidzās. Kā tu skaties uz to Kārli, kurš bija pirms un pēc seriāla, tava attieksme pret to kaimiņu, austrumu kaimiņu un politiku pasauli kopumā? Kā tu esi iznācis pēc tās noslēdzošās ainas laukā? Nē, nu, tas, par ko lomas kontekstā nācās daudz domāt un par ko vēl joprojām ir sāpīgi domāt vienkārši par tiem jaunajiem cilvēkiem, kuru sapņi tiek iepauzēti, apstādināti vai izdzēsti. Vienkārši cilvēku, sauksim viņus par vadoņiem, kā es iepriekš teicu, ka valdnieki var uzvarēt vai zaudēt, tauta zaudē vienmēr. Viņu dēļ vienkārši tiek izdzēsti un neskatoties uz to, tie jaunie cilvēki turpina sapņot un turpina cerēt par labāku rītdienu. Un tas man liekas ārkārtīgi traģiski, ka kaut kas varbūt svarīgāks par cilvēku dzīvībām, cilvēku sapņiem, un tas ir, protams, ļoti, ļoti, ļoti sāpīgi, un ir ārkārtīgi daudz tādu stāstu, kuriem ir jāatgriež un jācīnās par kaut ko, kas ļoti iespējams viņiem vispār nav svarīgs. Viņiem tas ir jādara, viņi nolikt faktu priekšā un pārsvarā, nu, atkarībā kādā kontekstā, nu,
Un tie ir upuri vienkārši pasaules lielo cilvēku muļķības dēļ tiek izdzēsti vai apstādināti ārkārtīgi daudz jaunu cilvēku sapņi. Un tas ir ļoti, ļoti sāpīgi, ka viņiem, jo viņiem ir tiesības uz savām dzīvēm, uz tiesības uz saviem sapņiem. Un man ir ļoti žēl, ka pasauli iet sviestā, konkrēti lielie cilvēki iet sviestā un viņus pazudina. Un tas ir traģiski. Nu, par to es domāju, jo es lasīju Alfreda Stingla grāmatu Mati sarkanā vējā, un tur viņam ir ļoti skaidri iezīmējies tas periods, kurā viņš nevar vairs sevi ieraudzīt tajā padomu Latvijā, un viņš arī grāmatas beigās emigrē uz Somiju. Un viņš no tā cilvēka, kuram nebija īpaši politiska pārliecība, kļūst par to, kurš sēž tiesa zālē un ieraksta Gunārā Astras pēdējo vārdu. Tas ir tāds milzīgs ceļojums. Un katram ir tiesības uz tādu ceļojumu, vai ne? Un tas taču ir pats skaistākais šajā dzīvē, ka mēs varam izbrist savas bedres un visu pārējo, un tie nav ierakumi. Jā, nu, tas ir tāds galva, tā es teiktu, ir tāda galvenā lieta, kas liek reālāk uz to skatīties, ka, nu, jo, zin kā, nu, mums jau it kā tas neskar, mēs jau neesam tā uz savas ādas tik ļoti, bet, ka tu lasi, nu, kāds, nu, vai runā ar cilvēkiem, nu, jā, tā ir īsta pieredze. No tā, ko tu saki, es pieļauju, ka daudziem tās pārdomas nesanāko divu gadu ietvarā, varbūt, ja skatās pat pirms tam vēl tas pats Covid laiks, tik daudziem dzēs cerību, ticīju tam pašam labajam, mēs runājam par to, cik maz ir labā. Ir šie tā lielkungi, kas braukā pa to cirkus laukumu, kā vēlās, nevis kā vajadzētu un kā noteikumi to paredz. Mēs skatāmies, ka ir dažādas startautiskās tiesas, kas it kā mēs visi esam sanākuši kopā, būs kopējā tiesa. Bet tāpat tās mēs netiekam pie tā viena pārdarītāja. Nav pat par cilvēku darbībām jārunā, ir dabas katastrofas un vēl kaut kas. Liekas, nu, jā, nekas vairāk ļauns mums nevar pārsteigt. Vienkārši pasaule ir tāda vieta un viss slikti. Vaibas ipaniece pie mums atgādināja, viss ir sā, viss ir beigts. Dažreiz tā sajūta uznāk. Un tad bija šis trenārs, kurš cauri visam saglabāja to sapnu dzīvi. Kā saglabāt sapnu dzīvi, kā saglabāt, lai kā tā smoks spiestu nost un elpot nebūtu, ko kā šajos laikos, kāds būtu tavs ieteikums vai turēties katram pie savējā, vienkārši darīt savu lietu vai sorry, es provocēju uz tādu filozofisko, bet šis seriāls iedod to pārdomu. Ticēt labajam, strādāt pie piedošanas, ir vērts ticēt, ka var piedot cilvēkam, var piedot, vispār piedošana. Es nezinu, kā strādāt pie tā, kā dzīvot tā, lai tā pasaule kļūst par labāku vietu, kur būtu. Nu, tas tā in general, bet vienkārši ticēt labajam. Jo skaidrs jau arī padomi laikā cilvēki viens otru mīlēja, bija īstas attiecības, neskatoties. Nu, nebija jau tikai šausmas, un tāpēc daudz uz to skatās ar labām atmiņām. Tā ir viņu jaunība. Mm. Viņi tāpat tās izdzīvoja brīnišķīgas dzīves, un tagad viņiem ir skaisti mazbērni, brīvā Latvijā un bērni, un vienkārši gribas ticēt labajam un ticēt piedošanai, lai mēs neesam, jo šobrīd mēs reizēm šķiet, ka tā pasaule ir gatava uz četrām dienām miera, nu, lai salaistu tas, to atbalstu un tad atkal turpinātu karot, kā ir, nu, bezpalīdzīgi mēs kaut kādā ziņā tā skatoties. Nu, jā, tā būtu tāda
īsa atbilde. Nelejot pārāk daudz nevajadzīgu ūdeņu zemes. Es jā, saprotu, ka tas jautājums varbūt kaut kādā ziņā nepaģēra. Nav obligāti jā, ūdens, bet, protams, ka mums nav nevienam tā atbilde, tāpēc vienmēr ir interesanti dzirdēt, jā, kas kuram nu virza to dzīves priekšu, tomēr, jā. Tas arī saisties cilvēkiem ar plato smaidu un vispār, man liekas, ir tāda, publisko personu tāds prieks un posts reizē par to, ka, jā, ka cilvēki tev pazīst kā to prieka nesēju, bet skaidrs, ka arī katram prieka nesējiem ir savas skaistās dienas un netik skaistās dienas. Un es pieļauju, ka tam visam, kam aktieris iet cauri, lasot, iedziļinoties, pētot, cenšoties izprast, kā izveidot to tēlu. Mm. Nu, kā tur sanāk ļoti daudz graut, dzīves jā. Izdzīvot. Jā, jā. Tas ir, tā ir, tie jau īstenībā tā ir milzīga rotaļa un interesanta rotaļa. Neviens jau mūs tur netur. Ja būtu tik sūdīgi, mēs visi aiziet. Un tu jau paliec atkarīgs no tā, jo tas ir interesanti. Tu mētājies, tu svaidies un katru reizi esi tu students ar kladīti no jauna un tev nav īsti skaidrs, vai tev sanāks vai nesanāks. Mm-hmm. Un tas ir labs, tas ir brīnišķīgs darbs tomēr. Lai arī varētu. Tomēr. Mēs beidzot sākam iegūt arī tādu pozitīvu izaugstu līniju. Vai tu saredzi? Nu, jā, mēs runājām, protams, ka šis te viss atmodina paralēļu vilkšanu ar Ukrainā notiekošo un Krievijas īstenoto teroru tur un arī pret tās pašas iedzīvotājiem, kas baigi tā, laikam, no tās padomijas nemaz tā aiztikuši nav. Priecājamies novērtējam, ka mums tā nav un jā, teica par vecvecākiem, kas ir gājuši cauri tam un var smaidīt, jo viņi bērni dzīvo brīvā Latvijā. Un tomēr, saredzi, ir mums šodien te patās Latvijā joprojām džinsi un kaut kas, pret ko džinsi ir simbols, tā kā pretošanās simbols. Kas ir šodienas kontekstā džinsi jā. Un pret ko viņi jā. Sitās? Nu, pret to nolādēto kāru mēs visi jau, ko tur, nu, tad viena atbilde. Kā varētu būt tie džinsi, es nezinu, vecīt, nu, kaut kādas tas salspuķis sēklas, kas bija Ukrainā, bija brīnišķīgi, vai es nezinu, kas mums ir ziedi jābāž, puķītes, ziedi jābāž tajās ieroču galotnēs. Lai viņi nevar izšaut, es nezinu, vecīt. Nu, tas ir gurķu burgu, jāsprauž, mazie, nezinu, spardilīšu jā. Vai kas tur. Jā, tas ir vienkāršās lietas. Grūti, nu, kas jā. Mums ir viens, mums ir tā kā jātiek ar to karšu, nolādā to galā, un tas, nu, tad ir jāstiprina to, kas mums ir, jo mēs varam novērtēt, kādā pasaulē mēs dzīvojam, jā, stiprināt tās labās lietas, kas mūsos ir un vienkārši iet pretī labākai dzīvē. Par to tik vienkārši runāt, jā, tik sarežģīt reāli. Sēžam vai ne studijā. Jā, jā. Saules puķis un būs labi. Kā jums šķiet, kas varētu būt? Jautājums pat īstenībā vairāk, es centos kā reiz dabūt prom no tās kara tēmas, bet, protams, ka viņi ir grūti viņu ignorēt šī brīža apstākļos, bet vairāk domāju jā, par to, vai mūsu pašu sētiņas ietvaros, vai ir kaut kas tāds, pret ko mēs jūtamies tā kā, hei, vajadzētu labāk, bet tā kā iebrauc ārzemnieki ciemos pie mums, jā, un rekādi viņi laimīgi, tāpēc, ka viņiem ir tas, un viņi to pat nenovērtē, bet mums tā nav tēlainis. Vai tās ir, es nezinu, tur vienzguma attiecības, vai kaut kādi plašāki veloceliņi, vai vēl kaut kas tāds, kas... Ir kas civilās savienības likums, jo tur Marija Luīze Neļķi nepieņēma Meļķi. Nepieņēma to lielo Kristapu un rekā tagad saņēma no kultūras ministra. Viņi aizstāvēja, viņi spēlēja lomu un pārstāvēja to cilvēku tiesības, kur lomu viņi spēlē. Jā, es atceros, man kas pirmais rādīs, tā bija brīnišķīgi arī. Un ļoti ticami un tā. Nu, es nezinu, kā var būt pretējās nomatnes pārstāvus noskatīties to filmu un neaizdomāties. Jā, viņa ļoti spējīga meitene, viņa tiešām laba aktrise ir.
Jā, labs. Mēs tā veiksmīgi izvērījāmies no to jautājumu. Jā. Pret jautājumu. Tas ir mūsu šis. Ar tev nākotni, jā. Sarunas sākumā jau un arī vidū laikam iestarpināju šo te vienu projektu saistībā ar Uļļanu, kas tojās, tiks realizēts. Kas ir tavā nākotnes plānā, kas ir saistībā ar tādiem lielākiem vai mazāk lieliem projektiem, kur mēs varēsim tevi redzēt? Kur vēl tu būs gada aktieris? Cerams. Izvien, tur jau kolēģi laikam nošaus man, ja tā turpināsies. Nē, par Uļļanas Semjonovas filmas noteikti būšu gada aktieris. Kur jau arī scenārists ir iespēja turbāvu dabūt. Es esmu sākotnējis, bet tagad ir pārņēmuši tādi īsti scenāristi, kuri to slīpē. Jā, no to mēs turpināsim filmēt. Kas vēl? Es nezinu, vairāk baigi nekas nav. Nu, es mazliet bīdu to savu aģentūras lietu, jo jā, kamēr tu neesi aģentūrā kā aktieris, tu neeksistē. Un tad tu par to ir tāda viena aģentūra, kas pārstāv. Austrumeiropas labākos aktierus un tad virzās vairākus to starptautisko tirgu. Tevi piedāvā kaut kādiem HBO, tur Netflix vai kaut kādām filmām vienalga, kādiem produkšaniem. Un to man vajadzētu vēl pabīdīt. Un tā vairāk baigi nekas nav. Nekas. Bija viena grieķu filma, kur man nepaņēma, kur man bija grieķis, bija iemācījis grieķu, vēl man tik labi gāja tajos kastingos. Un nācis tiku līdz ceturtajai kārtai, grieķu valodā bija. Un es tiku līdz ceturtajai kārtai, un nācis meistars un Margarita pirmizrāde. Es to ceturto kārtu tik pavirši izdarīju, lai gan iepriekšējās es biju tā iemācījies. Un jā, es netiku. Būtu man pirmais starptautiskais projekts. Bet grieķu antīgais dievs vai? Nē, es biju kaut kāds garš džeks. Goofy garš džeks. Protams, tā kā es nezinu, ko viņi redzējuši. Es biju kaut kāds goofy garš džeks, kurš kaut kādai aktrisē rādās, ko viņi kādreiz gribējusi, bet negribu kaut kāds. Kaut kas tur ļoti daudz bija. Jocīgi. Tas nosauc tikko divas daļai trīs projektiņas, kas tā kā potenciāli mūs visus turēs pie televizoriem un kinoteatros nākamo pāris gadu ietvaros. Un beigas nekas tāds. Liels paldies, ka biji ar mums. Nav mums rekordu sēriju ilgumā. Šī ir garā. Iespējams. Iespējams, bet jā, super. Šitāda saruna grēks beigt ātrāk. Manē, tā kā jā, paldies tev, un es domāju, ka otrā pusē arī tie pateicības vārdi nāk, un gan jāk uz ielas ar smaidīgais Renārs tiks noķerts. Jā, paldies par šo padomu džīnsu projektu, vēlreiz arī no manas personīgi. Tā kā tā, skatītāji, paldies, ka tu izturēji, un tad jau mākājam džīnsus gan garā, gan šortu formā. Skatamies seriālu. Stādam saules puķis un ceram par gaišo, labo un brīvo. Ar labu vakar, ar labu rīt vai kurā brīdī? Kurā brīdī? Šobrīd, jā. Čau. Čau.